Es rēķinu, ka mērķis ir 100 tūkstošiem katru mēnesi, tad mēs katru dienu pārdodam vienu, divus īpašumus. Es zinu, ka daudziem ir mašīna, ja, kā biznesis, bet mums ir tāds bio ierocis. Mūsu aģentu skaits pēdējā gada laikā pieaug pa 55%. Es uzreiz saku, visi, kas mums aizpilda pieteikumu mājaslapā, viņi tā kā 120% kā mitad. Jo vēl es aiziet divas štukas, ja, un divi kā tev aiziet citi 24, un tie kopā 4 kā, ja. Es kāpēc, lai es dzīvotu tukšā turnī? Nu, tā kā, to, kas ir Latvijā, es redzu, ka tur es jau redzu robežas. Nu, tā kā, man ir pamaz. Es gribu citu līmeni sajust vismaz vēl. Dāmas un kungi, tagad būs saruna ar Igor no Tribus, kas ir nekustamo īpašumu aģentūra, kas apgroza vairāk nekā 100 tūkstošus eiro mēnesī ar saviem pakalpojumiem. Kā arī mēs runāsim par to, kā attīstīt savu pakalpojumu, kā arī par močiem, par boksu un daudz ko citu. Un tagad patīkam skatīšanos un pašās beigās būs pārsteiguma jautājumi, kurus es neiesaku tev nepalaist garām. Čau, Igor! Čau! Prieks tev satikt. Pirmā lieta. Tas tik vienkārši interesanti. Es visu laiku eju garām tavam ofisam. Un es tikai tagad vakar pētot visu internetā sapratu, kurš tavs ofis. Es eju pa baznīci jau, jo es nogriežos uz laiku tur, kur kādreiz bija tas Armani veikals. Tagad jaunais, un tev labajā pusē ir tās foršās gleznes, vai ne? Jā, ar Monopolu un visu tās. Tad beidzot mēs esam satikušies, baigi forši. Klau, cik Tribus Reality, nekustamo īpašumu aģentūras kompānija, apgroza naudu mēnesī? Tribus Realty ir viens no mūsu uzņēmumiem, bet kopumā Tribus kā brands, mūsu organizācija, mēs kā aģenti kopā, mēs, nu, varētu uztaisīt matemātiku, ja, mums ir, es rēķinu, ka mērķis ir 100 tūkstošiem katru mēnesi, ja, un mēs sasniedzam mērķi kopā visi, un, lai saprastu vienkāršāk, tad mēs katru dienu pārdodam vienu, divus īpašumus, ja, tas ir tā kā, pusotrs. Tā kā tev mašīna, tev ir izveidot principā mašīnas, vienkārši vienas, divas īpašumas tiek pārdot. Mēs maucam, jā, bet tā nav mašīna, tas tāds, tieši tas ir tas, ko es varbūt, es zinu, ka daudziem ir mašīna, jā, kā biznesis, bet mums ir tāds bio ierocis, kurš sastāv no daudz cilvēkiem, kas vienkārši mauc. Bet, protams, pēc konkurentiem kaut kādiem principiem un kārtības un un tā. Restīvi ir daudz virzienu. Nu, kas tie ir virzieni? Tas ir nekustamo īpašumu pārdošana, īpašumu piemeklēšana, nekustamo īpašumu uzpirkšana un jauna projekta realizācija. Pareizi? Jaunie projekti, jā, tas ir darbs ar attīstītājiem, jā, tas ir ar investoriem. Jā, tur cits, tas kurš no šiem virzieniem visvairāk naudina šobrīd? Nu, visvairāk mēs noteikti, nu, redzi, tu vienā dienā, mēnesī, gadā vai... Mēnesī, vidē mēnesī. Nu, tagad, ja, tagad šobrīd, protams, tā ir īpašumu pārdošana. Tas ir, jā, tas ir tas, ar ko tu sāc. Nu. Tur tas biznesa modelis tāds, ka jūs atrodat īpašumus, nu, tā kā, kurš pārdot, un tā jūs viņus pārdodat, vai ne? Un jūs esat komisiju. Tu ieies esā, paskaties īpašumus, tur ir īpašnieki, kas izlikuši savus sludinājumus, un tad tu viņiem zvani un stāsti, kā jādara lietas, un tad viņi saprot, ka tu vari labāk, un tad tu sāc darīt to viņa vietā, un viņš pēc tam to maksā komisiju. Un tad jums tādām komisijām beidojās uzņēmumā vairāk nekā 100 tūkstoši mēnesī apgrozījums. No jā, komisijām. Bet tas ir visā kopā organizācijā, tas ir visiem aģentiem. Katrs aģents ir neatkarīgs saimnieciskās darbības veicējs, tāpēc tas ir, nu, tur ir pilns ar dažādiem, teiksim tā, personām, bet kopā, jā, tam tā jābūt. Super, un mēs iepriekš arī tevi īsti runājām, te pie Dzerot Kapučino, ka tev ir savādāks modelis aģentūras nekā citiem. Vai tu var pasnāt? Nē, nu, es neteicu, ka kā citiem, vienkārši tu jautāji, kā izveidot, tu man paprasīji tieši šo, cik pelna ir aģentūra un cik aģentūra ir jāpelna, cik biznesa pelna, ja? Tad es vienkārši gribu, nu, paskaidrot, ka man tas, ko, kas ir Tribus, ja šobrīd, kas ir izveidots, es to tā neredzu kā biznesu. Jo, ja tas būtu kā biznesu, tev varētu teikt, ka viņš līdz galam nav, nu, kā pateikt, viņš pelna, bet viņš nepelna tā, kā biznesam jāpelna. Manuprāt, biznesam jāpelna katru mēnesi, tur sausais atlikums tur ir jābūt x ciparam konkrētam. Ja? Bet manā gadījumā sausais atlikums nav obligāti naudā izmērams, bet tieši tas, kā mēs izskatāmies pret kopējo tirgu, mūsu komanda, mūsu brands un cik mēs daudz esam redzam. Nu, tā kā, lai saprastu, es pelnu tikpat daudz, cik vadošais aģents kāds mūsu aģentūrā. Okay. Ja? Un ja mēs domājam par manu biznesu, tad Tribus zīmuls un tas, cik daudz cilvēki ar katru mēnesi pie mums griežās arvien vairāk un vairāk, ja, tad tur arī tā izaugsme ir. Nu, kad man arvien vairāk un vairāk cilvēki dod tirgot īpašumus, mēs augam, mums ir labāki aģenti, viņi neiet prom, viņi neveido savas aģentūras, jo viņiem nav jēgas, viņiem ir izdevīgāk palikt pie manis. Un, kāpēc? Tāpēc, kad mums ir labākie spliti, ja, mums ir viss mārtings apmaksāts, mums ir viss nodrošināts, ja, mums ir birojs, vot labā vietā, ja tu varbūt būs vēl labākā vietā, ja mēs meklējam Latvijā. Nē, ir vēl labāks. Preti es pa manas treniņu zālā. Nē, tā ir premium vieta, ja baznīca ciela, ja tas ir
Bet ir arī, nu, mēs gribam varbūt kaut ko modernu un jaunu, ja? Bet doma tā, tev ir super cool birojs. Jā, jā, jā. Verde, tur baigi dārgi. Tur ir liela tu nevari nemaz dabūt normālu platību cilvēcīgu. tur liela, nu, lielām organizācijām. Tur ir 200 jā. Līdz štukai, man liekas, platība. A, 200 var jau? Es neskatījos. Bija. Jā, 200 var, tad... Mēs zvanījām pirms 3 mēnešiem. Tas varbūt tā ir mainījies. Ok. Jebkurā gadījumā mums ir labākie, es uzskatu, spliti, mums viss ir apmaksāts, 70% aģentam tiek izmaksāts pie konkrēta apgrozījuma. Un lielai daļai ir šis konkrētais apgrozījums. Un ja šie cilvēki taisītu līdzīgu apgrozījumu citās aģentūrās, ja, un viņiem nebūtu pieejams šis splits, un viņiem nebūtu nodrošināts marketings, un viņiem nebūtu tāds kolektīvs, ja, kas ir mums iepriekš iekšējā rutīna arī pie kaut kādas sapulces. Un nerunājot par marketingu, kas ir mūsu laivi, tiešraidze, satura veidošana, to arī visu mēs nodrošinām. Tad, nu, un šis aģentu skaits, ja, kas taisa konkrēti apgrozījumi, ja, tur virs 4K, ja, mēs esam 49, mūsu aģentu skaits pēdējā gada laikā pieauga pa 55%. Nu, tā kā mēs esam dubultojies. Jā, dubultojies, jā. Bet aģentu profesionalitāte ir bišķi nokritusies. Nu, tā kā vidējā realizācija uz aģentu. Tagad mēs atkal strādāsim uz to, lai realizācija augst. Bet tie, kas ir mūsu tas kodols aģentu, ja, kas ir tāda, nu, 20%, tas arī aug. Un vienkārši es neskatos uz to Tribus kā biznesu, jo tad man būtu jāskatās, ka man no šiem cilvēkiem ir jānopelna. Bet tu jau nopelni. Es nopelnu, bet es nopelnu savādāk kā vienkārši biznesu. Es vienkārši spēlētājs, neesmu biznesa īpašnieks. Aha. Ja, jo man tiešām tas tā arī izskatās, jo es tagad skatos uz skaitļiem, es redzu uz apgrozījumiem un es redzu uz to atlikumu. Ja es redzu ieguldījumu, es redzu izaugsmi, bet es neredzu to atlikumu, kas ir biznesa. Tā kā mēs sanāk, ka investējam visu laiku. Okay. Nu, tā. Tas jau normāli. Jā, tas ir normāli. Es jau tāpēc, laiku. Tāpēc pateikt, ka tur, cik es no tā visa nopelnu, nu, tad tie 30% ir ienākums. Ja? 35-40 atkarībā no darījumiem ir arī, kad ir 50-50 spliti, tie ir mūsu objekti. Mm-hmm. Tā kā tur atkarībā no mēneša. Ah, okay. Ok, un tad var izmaksāt. Man ir īpašs priekšlikums tev. Ja tu vēlies iegūt 2800 eiro vērtu pakalpojumu pilnībā bez maksas, kur mēs tev palīdzēsim ar mārketingu un pārdošanu, tev ir iespēja šo iegūt šomēnes. Kā? Uzspied subscribe un padalies ar šo epizodu Instagram storijā, ietagojot mani @NiksJansons un vienam no jums mēs aizsūtīsim mūsu pakalpojumu pilnībā bez maksas un tā būs tā kā mini loterija. Tāpēc izdar to tagad un tagad apakaļ pie epizodes. Čau! Tad cik daudz jūs tērētēt marketingā, un tu teici, ka jūs taisat laivus, visu to? Marketings, skaties. Marketingā mēs gandrīz, nu, ir divi veidi marketingi. Ir viens marketings, kas ir listings, kas ir objekti un objektu izvietošana. Un tur parasti, lai tu šito ātri piebildīt. Taču vislabāk strādā SS, ne? Un City. SS, City 24, bet ir arī... Īstenībā tu man parādi objektu, es pateikšu, kas viņiem vislabāk strādās. Ā, tiešām? Jā, jo ir objekti, kuri mēs redzam šitais aizies Facebookā, ja? Jo, ā, jā, tiešām, jā, Facebookā? Nu, nu, pa to cenu, kuru tajā brīdī ir. Ā, okay. Jo nav objekti, kurus nevar pārdot SS-ā. Tas točina. Nu, varētu tā teikt. Bet ir objekti, kurus tu varēsi pārdot dārgāk citās platformās. Ah. Nu, tā kā ir SS-ā, ko tu varēsi dārgāk pārdot, ir, ko tu varēsi dārgāk pārdot City 24. Nu, City 24 tur kāpēc SS. Tā? Kāpēc tā? Tāpēc, ka tavs ideālais klients varbūt neapmeklē SS-u. Vai arī SS-u tā neizvērtē. Vai arī šis īpašums būs impulsīvs pirkums vairāk. Vai arī šis cilvēks vēl nezin, ka viņš meklē īpašumu. Jo SS-ā visi ieiet un skatās tie, kas zina, ko viņi grib un kur viņi grib. Bet citi objekti ir tādi, kur tu redzi, ka pa šo cenu nopirks cilvēks un visdrīzāk, ka viņš nopirks, bet viņš vēl nezin, ka viņam viņu vajag. Un es iedomāties arī cilvēki, kas nav latvieši. Kas ir ārzemnieki, kas grib nopirkt īpašumu Latvijā. Viņi jau nezinu, kas ir SS. Ārzemnieki, lietuvieši skatās tādu domimu apsu, piemēram. Jā, jā, Liepāja, piemēram. Jā. Mums Liepāja, starp citu, arī ir birojas. Jā. Un tāpēc tas marketings, viņš tāds ir, jā. Un ir objekti, kurus vispār labāk nekur nelikt. Nu, lai tu viņus pārdod par konkrēto cenu. Tā kā tas ir, ko domā ar to? Tas ir tā, ka tu viņus vienkārši, viņš ir portfeli, viņš ir pieejams pārdošanā, bet viņš nav publiski pieejams. Un tad viņu tu piedāvā rādot līdzīgus objektus, nu, aģenti piedāvā. Un tad tu zini, ka tu varēsi vairāk pamatot to vērtību, nevis izliekot viņu, kur redzams, ka viņš ir, nu, tā kā... Sliktākais piedāvājums. nu, Aha. Nevis sliktākais piedāvājums, bet tur tavi plusi nav redzami, un tur redzams tikai vienīgais resnais mīnus, ka tu esi pa dārgu. Nu, tā. Kvadrātmetra cena. Nu, kvadrātmetra cena, gala cena, bet ir gadījumi, kad mēs vienkārši satiekot ideālo pircēju konkrēti tam dārgajam variantam, ja? Mēs saprotam, ka viņam var piedāvāt šo te, un viņš būs gatavs piemaksāt vairāk, un tad tu dabūti to labāko cenu. Un tu tos video jūs liekat, nu kā, jūs liekat, Tribus nekustamā īpašuma nekur Facebookā,
Es redzu. Īpašumus? Jā. Īpašumus jāliek grupās. Nē, es domāju, saturu. Saturu? Jā, saturu, reku, mēs redzam, reku, šodien te, jūs liekat šeit. Jā, štansēji vienkārši, jā. Nu, vat man ir reku, jautājums. Es skatos tagad, blin, tur video ir no 150 līdz 2000, 3000 views. No jā. Kāda jēga no šitā ir? Šis dod kaut kādu reāli jēga biznesam tam. Vat es tev precīzi pateikšu, ka es. Tur ir trīs veidi saturs. Tur ir īpašuma video. Okay. Tur ir īpašuma video. Tas ir šitas, vai ne? Tie ir parasti īpašuma video. Pilnīgi, teikšu tā, tu pirsēji ar to video neatradīs visdrīzāk. Nu, jā, pircēji tu neatradīsi. Tu viņu neatradīsi, jā. Tu skanies un nestāv. Tas ir tavs portfolio, okay. kur tu veidoji, jā. Okay. Okay. Kādi jāgi tev mājaslapā likt, mājaslaps, kurus tu esi jau izstrādājis, tev par viņam ir samaksāts. Ok. Nu, tā kā. Tas līdzīgi, jā. Tas tā doma. Jā, okay, jā vismaz es tā to redzu. Okay. Tas ir viens. Bet ir pircēji, kas ir atradušies. Un ir vēl kas ir svarīgi, tie pircēji, kas skatās īpašumus, viņi pēc tam skatās to video. Un viņi var arī pieņemt lēmumu par labu īpašumu iegādēt dēļ tā video. Nu, tā kā, ka tur ir varbūt nu, skaidri nodefinēts, kas par īpašumu. Nu, teiksim tā, tas ir tāds tā kā iepakojums vairāk, un bet tas nav mārketings. Bet nu tā kāda jēga tev biznesam ir? Cik nāk pieteikumi vai kaut kas tāds info? Tas ir, es saku, tas ir iepakojums. Tas vienkārši kvalitātes standarts. Mēs, kāda jēga vispār kaut ko darīt, ielikt dzīvoklis esā un viss, kāds atradīs nopirks. Nu tā kā to tā var, nu tu lietas nosti, lietas okay. atkal nosti, ja, un tad okay. beigās paliek tev bez bildēm sludinājums pārdot divnieku imantā. Okay. Un ko tas, nu tā kā, okay. tā kā mēs varam visu kaut ko ņemt nost vai arī likt klāt. Okay. Un šeit ir likts klāt, un es redzu daudz iegūmus aģentūrai, aģentam un arī īpašumam. Okay. Un tas nav tā, ka ar šo video es kaut ko pārdodu, bet šis video komplementē ļoti daudz lietas. Nu, okay. tā, ja. Ja, cik tev 15 cilvēku mājaslapā? Bet īstenībā tas skatījumu skaits, es gribu vēl piebilst, īpašumu video es redzu to skatījumu skaitu, un es redzu, ka tas ir tā kā, nu, tas nekas nav. Bet viņi vienkārši ir vajadzīgi, lai viņi tiktu kā paskatīt, cik viņiem skatījumi. Tur vispār ir kosmos un komentāri. Tur ir vairāk, ja? Veci, tur ir pa 50 štukām, 100 štukām, nu, tur aģents šitāds tāds, nu, komentāri. Tur ir cits, nu, jā. Tur, es saku. man TikToks vispār nepatīk. Man pat nav TikToks reāli. TikTok uzliec, veci, tu tur dabūsi haipu. Pat tas pat nav haips, tas ir, es nezinu, man liekas, tur visam ir skatījumi. O, jā, rekur, tur ir 70 štukas īpašumam, rekur, tur pārdod noliktavu 72 štukas. Nu, tur visam ir pa pāri 50 štukām. Jā. Nu, tas ir tas pats, ko es teicu par to. Nu, mēs visus kanālus izmantojam palielam. Nu jā, a tev ir tāda sajūta, ka varbūt viņi nāk uz tavu mājaslapu un šeit piesakās? TikTokā 100% nav pircēju. Nē, kaut gan ir, sorry, ir pārāk daudz tūkstošu skatījumu, lai nebūtu, bet TikTok, es tagad, vat ko es gribu pateikt, pa šito visu, ko mēs daram, tas nav, lai īpašumam atrastu pircēju, tas ir vienkārši brand awareness reklāmas. Nu jā, a cik cilvēki tev reāli nāk mājaslapā, ot reku piesakās, ot bezmaksas konsultācijas un te piesakās? Cik daudz no šeins? Vispār, jā, cik mājas parasti vēl? Vairāk zvana mums. Mums katram individuāli zvana. Visiem mums organizācijām. Bet jautājums man par tavu... Es skatos tev YouTube'ā. Nu, es taču nezinīšu ko tam aģentam konkrēt. Es šieš tavā mājaslapā, es tās Tribus LV. Nu, es tā kā gribu tevim konsultāciju. Jā. A cik cilvēki iesakās mēnesī vidē šeit? 5. Nu, vītīgi maz. Es jau to pašu saku. Jā. Bet tas ir tikai mājaslapā. Bet ja tev piesakās vēl, ja es paprasīšu visiem aģentiem, cik jums ir rekomendācija katru mēnesi, un viņam katram būs 5. Tas ir savādāk kā. Jā, bet ir viena lieta. Nekustam īpašam biznes, viņš ir nenormāli tāds konservatīvs un sensitīvs. Okay. Un skaties, un prikols, kur ir. Ja es vienkārši, nu, lai saprastu, kāpēc mēs neliekam vienkārši tādas tā kā tiešas reklāmas un uzrunas. Okay. Hei, pārdosim tavu īpašumu vispārējo. Jo jebkurā gadījumā viņš veiks research. Jebkurā gadījumā viņš veiks research un sapratīs, ko es, kas tas es esmu vispār, ja es pavalkos uz vienu reklāmu un atdodu tirgot īpašumu tagad pēkšņi kādam. Tad tur ir uzreiz, tad labāk taisīt to uzpirkšanas reklāmu, nopirkšu to dzīvokli vienā dienā. Un ja viņš ir impulsīvais, tad tu viņam pārdod. Tas ir jā, tas to es saprotu. Tur ir jāgaši tādu marketingu taisīt, kas ir vēlreiz, un tad viņš atdod tev to dzīvokli. Jā, tas ir viss ok. Un mans draugs laiks saka, ir labi, vēl joprojām mestējās lapiņas. Viņi visu kaut ko darē, jā. Un mēs arī testējam tur visu kaut ko ik pa brīdim. Bet tas ir atsevišķi biznesi, tas vairs nav, nu, tā kā Tribus brenda ietvaros, jā. Mēs tā kā arī uzpārkam arī kā Tribus, bet ļoti ir pasīvi un mums tas biznesi nav. Jo tas ir atsevišķi, tas ir pavisam kaut kāds cits vibes un stāsts un tā. Bet pa to marketingu, tāpēc mēs tikai un maksimāli ieguldam saturā
un tādā brand awareness, lai tad, kad cilvēks veic research, viņš saprot, ka mēs esam labākie. Nu jā. Tā. Jūs te dodat vērtību, var pasties kaut ko iepazīties. Tas līdzīgi arī man kā YouTube. Jā. Bet arī mums, es īsmāk interesanti uztaisīju research, uztaisīju, es salīdzināju, cik mums ienāk mēnesī darījumi. Mums ienāk no organiskā marketinga, restīvi, kur nav neviena reklāma redzējis cilvēks. Viņš ir iegājis mūsu mājaslapā, nu tur piedarš, piemēram, kāds izstās latviešiem, tas izstās... Nē, nu tev arī cita tēma, jo tev īstenībā, tev arī jātais ir šis marketings, pat ja tev viņu nevajag, jo. Ja ko pieteicies, ir čipuši tā te atzīmē, te aizpildīšu to formu, un tev viņš piesakās. Jā. Un mums noslēgtie, nevis, kas piesakās, pagājuši mēs pieteicās 86 cilvēki. Jā. Bet noslēgt darījumi bija pagājušajā mēnesī 7, bet vidēji ir no 2 līdz 7, tas ir pagājušais gads viss cauri. Skaidrs, visi man 5, kas uzrakstījies, mēs ar viņiem tirgojam. Nu jā, nu, bet man bija šādi, viņam jāpērk pakalpojums. Jā, tā kā es iedodu savu īpašumu un viņiem pārdomu. Jā, jā, bet viņš ir, redzi, visi, es uzreiz saku, visi, kas mums aizpilda pieteikumu mājaslapā, viņi tā kā 120% committed. Mm. Tur nav, nu, viens tur kaut kāds, tur kaut kādu, ka zini kaut kādu research, bet pa lielam viņi zina, ka tas ir tribus, tas ir tas, ko man vajag. Jā, to joprojām, jā. Jā, tas ir līdzīgi. Tas, un sanāk tā, ka viņiem nav jautājumu, mums ir viegli strādāt un ļoti labs darbs tiek veikts. A cik tu tērē nav tajā marketingā? Cik jūs iztērē? Marketingā? Nu, cik tu samaksā video, tur montāža? Jā, jā, nu, zini, tur tas stavs, mēs tagad mazliet samazināsim to apjomu, jo to postu skaits ir tik daudz, ka es pats pat nespēju izsakot līdzi un nopietni es tev pateikšu. Es skatos Facebooku un YouTube un Instagram un visu kopā un es nespēju izsakot un es nespēju tā kā pat ielaikot vai nokomentēt vai nošērot ar savu kaut kādu, tā kā, nu, nevaru vairs normāli suportot, komplementēt to postu konkrēto, jo viņi nāk tikai, nāk tā kā no rūpnīcas. Mums pirmdienā sapulce, mums ir kalendārs, mēs saliekam, kas, kur, kad būs. Mēs tā kā rītīgi domājam, ko, kur likt, kad. Un beigās tas viss ieslēgts, nu, tas visu laiku ir ieslēgts, un tad viņi tikai, un viņi nāk ārā visu laiku. Un man liekas, tas ir pa daudz. Un tāpēc mēs tagad samazināsim, bet kopumā... A cik cilvēki to dara? 5 kā kaut kas tāds. 5? 5, jā. 5 cilvēki? Nē, 5 kā kopā a, 5 kā budžets. Mēs. Nu, tur nu, tērē, jā. Jā, uz cīreiz reku kameras noīrēt, ja mums ir intervija ar kaut kādiem pārstāvjiem no citām organizācijām. Nu, piemēram, mums arī šāds. Jā, līdzīgi, bet, jā, līdzīgi. Bet cik cilvēki ir? Tas ir filmētājs? Filmētājs, sociālo tīklu admins, tad ir, nu tur īstenībā, tāpēc tas 5 kā 4 kā jau cilvēks, kuram ir alga, viņš strādā man kā nu, biroja admins, bet viņš jau tur dara arī uz pusi lietas, kas saistīts ar marketingu. Mm. Nu tā, tāpēc. Bet tur nav, ja tu reiķini vēl marketings, ne. Ja, tad mums jau vēl SS aiziet 2 štukas, ja, un tad aiziet vēl 2 štukas. 2 tūkstoši maksājas S.LV? Jā, katru mēnesi. Un, tik daudz? Un vēl 2 kā tev aiziet City 24, un tie kopā 4 kā, ja. A kāpēc tik daudz? Kāpēc tik daudz? Tāpēc, kad tu gribi pārdot nekas tam īpašam, kurš maksās 100 kā. A cik viņam, a kā viņi veido to sludinājumu cenu? Nu, es tikai ieliek sludinājumu. Viņiem ir labā formula. Es vienkārši tas ir biznes. Tur tu var prasīt, cik tu nopelni. Ja? Lāvens, šitīk, tur tu var prasīt, cik tu nopelni. Man ir jāmaksā 4 eiro, lieliek nekas tam īpašam? Jā. Un, iedomājies, mums bet ir... Bet kādreiz tā nebija? Mums ir 400 īpašumi. Bet kādreiz tā nebija? Ka? Bet kādreiz tā nebija? Kādreiz tā nebija. Kādreiz bija 50 centi. Es to visu izjūtu. Bija sākumā 50 centi. Tad bija nākamais līmenis, tur bija eiro vai līdz 5. Nu, 5 pat nebija. Un tad tagad ir tā, ka tu jau vēl tas nekas nav. Tagad tu gribēsi ielikt 300 tūkstošu vārdu dzīvokli, man liekas, vai māju, viņš tur 20, 16 eiro prasa. tas ir vizīts, tas ir es tā arī uz to skatos, tāpēc es arī nekas tam īpašam aģentūru, kā mūsu zīmolu, kā brendu, es viņu neredzu kā biznesu. Tas ir, jo, ja mēs runājam par to, cik es gribu pelnīt, jā, cik es gribu, lai ir kaut kādi cashflow, tas vispār nav iespējams ar nekas tam īpašam aģentūru Latvijā. Nu, tāpēc, bet nekas tam īpašums, tas ir, tā ir tāda vide, kur tev apkārt ir cilvēki, kur tev apkārt ir iespējas, kur tev ir, lai tu viņā būtu veiksmīgs, tev jābūt ļoti nu, spēcīgi attīstītam, tā kā zini, tev jāspēj strādāt, pārdot, tur var rēķināt atdeves, ja mēs runājam par investīciju objektiem, vai, nu, palielam tas viss ir tāda laba vide, kur attīstīties. Nē, protams, es pelnu, viss ir labi, bet, nu,
ar vārdu biznesi, ja es tā kā redzu, nu, miljonus nevis tur. Nē, bet es interesanti. Nē, nu, labi, tu zini kā, es īstumā, nu, tā pastos. Nav arī tā, ka es tur, nu, tur pa katru cenu, zini, tāpēc es arī saku, es gribu trītot to tribus vairāk kā, nevis kā biznesu, bet kā to vietu, no kurienes es nāku un ko mēs daram, ja, un, protams, tur ir matemātika, tur ir naudas plusums, tur ir, nu, tādā ziņā, jā, tas ir kā biznes, bet mūsu plusums, vot tas ir biznes, vot SS ir biznes, jo tu, tev ir tur pieci darbinieki programmētāji, tev tur ir kaut kāda normāla platforma, jā, un tad tu vienkārši ņem, cik vari paņemt maksimāli. Nē, bet tev ir pakalpojums, man jau var tas pats, man jau var, mums ir pakalpojums, bet jā. Labi, ejam uz priekšu, ko tu domā par šito te? Pārdod Zundas turni par 220 miljoniem. Viņš vēl jau nav pārdods. Viņi pārdod, vai ne? Tipa, viņi mēģina pārdod. Viņi mēģina pārdod. Īstenībā mēs pie viņiem jau sen jau... Sen jau tas bija zināms, ja? Nu, ka viņi pārdos. Ka viņi pieejami. Jau, pieejami, nopirkt. A cik izmaksāja? Vienkārši tagad ir uzrakstīts raksts. Ā, ok. Jā, jo šitais jau, man liekas, ka bija kādu laiku. A cik izmaksāja ja uzbūvēt, neatceries? Kauz? Cik izmaksāja uzbūvēt šos turņus? Cik tur kvadrātā, es nezinu, nu, cik tur kopā kvadrātā, tur ir kvadratūra, ko es viņā biju iekšā, nu, man likās, tad tā, nu, tā, bet tur manējā maziņas vansistabas. Zin kā, es tajās turņos arī biju. 90 tūkstoši kvadrātmetrs. Un es... Kopējā platīda ir, apmēram, 90 tūkstoši kvadrātmetrs. 90 tūkstoši. Bet viņš ļoti smuks ir. Jā, viss tur tāds, bet Latvijā tas ir, saproti. Un viņa problēma tāda, ka nepērc cilvēku tos dzīvokļus, vai ne? Tur tu nevari pārdot pa tādu cenu Latvijā dzīvokļus tur. Nē, tas nav adekvāti. Nu, kā adekvāti? Tur ir ļoti liels apjoms. 2440 kvadrātmetrā. Nu, zin kā, un ko pēc tam? Nu, tu nopērci viņu, ko tu pēc tam darīsi? Bet cik izmaksā? 2440 kvadrātā, es vienkārši... Un cik tas ir reizi 790 tūkstoši? Nu, es izdalīju 220 miljonus 900 tūkstošiem. Tas bet, ir tas, kas ir viņš šobrīd, tā ir cena piedāvājumam. Vienkārši, ja tu rēķini, ko tu ar viņu pēc tam darīsi? Tu viņu nopērci, ko tu dari? Tu viņu tirgo? Tu viņu tirgo pa cik? Pa 3, 4, 5 tūkstoši kvadrātā. Nu, tā kā Latvijā tādi darījumi ir notikuši vispār. Nav, jā. Viens, divi, tur, es nezinu, tur kaut kāda, kaut kur, kaut kā. Vienīgais, kas tur var notikt, ka tas ir kaut kāds atkal, nezinu... Zini, ir nekstuma īpašuma darījumi, ja, kuri nav nekstuma īpašuma darījumi, kā viens darījums, ja, vai ka tas ir darījums, bet viņam apkārt ir vēl big picture, ja, un tu tā kā nezini, kā tas, ko šis darījums nozīmē kopējai bildei. Okay. Un tad šeit tas visdrīzāk var būt kaut kā var notikt tā, un tad tu nevari teikt, o jā, šī ir tirgus vērtība. Bet filozofs? Šis vispār nav tirgus piedāvājums, mums nav šāda tirgus. Nu, kas mums vēl ir konkurences šī tādā? Nu, filozofi, ne? Galīgi nē. Nē? Nu, jā, var tā pateikt, viņi ir blakus un tā, bet filozofi ir tā kā pirmā klase zemāk un tā. Filozofos... Vai arī Cleversal, ko domā par Cleversal, to apli? Tas man patīk, tas labs. Jā, tas ir perfekts piemērs, kā vajag darīt. Un tas ir tā kā pīks un maksimums. Un ko vēl vairāk tu vari izdarīt Latvijā? Neko. Tas ir arī ritīgi labs piemērs, ka tu tā puk un viņš tiešām, nu, tā kā... un viss tā kā safe. Šitais ir tā kā, what? Kas tev notiek? Tā kā, kāpēc tu to dari un kāds bija plāns? Es, nu, tā kā... Un tā saki tāpēc, ka vienkārši par daudz dzīvokļi, daudz cēna? Par dārgu dzīvokļu priekš Latvijas tirgus. Nu, tā kā, ko tu paredzi? A Cleverslav viņi iztirgoja visu viņu? Tur ir pēdējie dzīvokļi tikai palkuši. Tur ir, jā. Bet tur arī cena bija ar milzīgi. Jā, tieši tā. Bet tāpēc, kāpēc tu pirki tur? Tāpēc, ka tur ir, tu zini, ka tur pārdos. Tā, ka tev ir pusmiljons, miljons, vai, nu, es nezinu, kaut kāds budžets, tu kaut ko saproti no dzīves. Un tu saproti, ka, nu, tu tā kā nepirksi tornī, kur tu zini, ka viņš varbūt, nu, es nezinu, kas viņi notiks, ja, viņam varbūt atslēgs apkuri, tāpēc ka viņi nevarēs samaksāt, zini, tur bankroti vēl kaut kas, nu. Jā, šitas, kāpēc lai es dzīvotu tukšā tornī, nu tā kā un, a tur tu vienkārši zini, ka tu būs normāli cilvēki, normāli būs vide un tā, nu. Bet tas ir interesanti. Es neesmu iedomājis, kāpēc tu baigi labi pateici, ka tur ir citi riski. Varbūt var jā. Nē, nu labi, tur arī viesnīca, jā, tur biroja, vēl kaut kas, nu ritīgi sadalīts, zini, tur puse torņa viesnīcē, puse torņa tur vēl kaut kam, puse tam, doma laba. Bet vienalga tāds risks, es nezinu, man liekas, tur vienkārši naudas vēl tik daudz, ja, ka šitais ir tāds, ja tu paskatīsies kopējo matemātiku, ja, šitais jau tā kā, nezinu, tavs mocis tur kaut kur, ja, vai es nezinu, manas kaut kādas lietas, kur tu izklaidi, ja, pavadi laiku, vai kaut ko es nopircis, bet tas ir tā, nu, cipa, tur kaut kāda mašīna, ja, kaut kāda, kur tu varbūt nepārdos vairs par to cenu nekad, nu, es nezinu, ja. Kas ir bijis tev, tavā kompānijā, vai tev pats dargākais īpašums, ko tu pārdod?
Virs miljona. Virs miljona? Jā, miljonas 500, miljonas 400, laikam, jā. Es vairs neatceros precīzi. Namīpašums. Viss ēka, jā. Jā, jā. Kopā trīs, īstenībā, viņi tādas. Kurš pirka viņi tāda? Nu, tas pats, kas pārdeva. Vienkārši vienu vajag pārdot. Tas naudas plūsmas jautājums. Viens būvē, attīsta. Vienā brīdī viņam ir citi, kur vai labāk, nu, labāki skaitļi viņam, un viņam vajag naudu tālāk dzīt iekšā tur, tad viņš šito izlieks pārdošanu, mm-hmm. citam atkal situācija tāda, ka viņam ir brīva nauda un viņam nav kur viņu iedzīt, un tad viņš iedzina viņu tur. Nu, un tad nu tā. Cita pašam īpašumam ir? Man nav īpašuma teikt. Tev kā tev liekas? Ah, nē, man tagad ir. Nu, ir. Tā ir, tā nav, tā ir, tā nav. Okay, okay. ir man. Okay. Viens, ja? Jā, jā, tagad viens. A ko tu domā, tev liekas, Māja. Tu esi iepazīns cilvēks? Nu, spējot, es pēc biju pajautāt, kas ir bijuši tāda, tā kā, cilvēku, ko tu esi iepazīns, kuriem ir X īpašumi, kas ir nereāls skaits. Tu esi tāds iepazīns? Jā. Un cik viņiem ir īpašumi? Tā kā tas lielākais, ko tu var iedomāties. Latvijā? Ļauj padomāt. Nevajag teikt vārdu, tev vienkārši, cik protams, ka es neteikšu. Nē, es zinu kā, jā, jā. Ir cilvēki, kuriem ir lieli, pat zini, tie īpašumi. Pēdējā laikā es nedzirdu daudz par tādiem. Viņi, īstenībā, ir, kas ir pārdevuši kaut ko. Bet daļa admina, tev nevar būt ļoti daudz. Ir cilvēki, kuriem, drīzāk tās ir kaut kādas organizācijas, ir kaut kādas, vēl pa zemēm esmu dzirdējis, ka ļoti ir, kam ir ļoti daudz, ja? Esmu dzirdējis, kad, Ne, protams, par lauksaimniekiem tur vispār ir kosmos, ja? Kādas platības viņiem ir, bet mēs tur tik ļoti tā, nu, nemonoterējam, ja? Bet nam īpašumi, nu tā, lai tev pārsteigt. Vai arī dzīvokļi. Nu, neviens neturēs sev atsevišķi dzīvokļus. Tev tik līdz tev ir 10 dzīvokļi, ja? Pa visu Latviju, Rīgu, nu, tu pārdod viņus un nopērc namu. Kāda jēga tev izsvaidīt? Nu, tevi nams, no tevi nams. Un tad tu viņu pārdod, un tad tu varbūt pats uzbūvē lielāku. Nu, tā. Cik tu pazīsti cilvēki, kam ir tie nami? Nu, tik cik nami ir, tik arī... Bet daudz pa lielam pazīsti. Latvijā, bet pats arī tu pazīsti. Jā, es zinu. Ir tādi, kam ir 5-10 nami arī tādi? Uz naudas plūsmu 5-10? Nu, es personīgi nezinu 5-10. Tā, varbūt viņi man nav teikuši to. Jo es zinu 4, 5, jā, 3. Un jādomu sev, tie cilvēki ļoti turīgi? Bot. Tu to tā nepateiksi, un tu to arī nezināsi. Bet es ko gribu pateikt, kāpēc arī man īstenībā tāds naudas plūsmas biznesa šobrīd tā, nu, esmu redzējis sliktus piemērus, ja? Nu, ar domu, ka jebkurā brīdī esmu redzējis, ot, viņam ir miljonu vērti īpašumi, vēl kaut kas, ja, lieli, pilcat dzīvokļiem. Tur tās atdevis, ja, naudas plūsmām, tur, piemēram, 8%, ja, 7%, ja, nu, atdeve, kas ir... gadā no tās naudas, kas viņam pieder, ja, viņam pieder, tu, piemēram, 5 miljonu vērtībā īpašumi, ja, tu domā, kādu viņam ir ienāk iekšā, ja, katru gadu 8%, piemēram, ja. A viņam, piemēram, varbūt ir apsaimniekošanas izmaksas, viņam ir jāsako līdzi tam stāvoklim īpašumā, ja, katru gadu, un tur arī tas maintenance vēl kaut kas varbūt lielāks par 8%, ja. Un ja viņam vēl ir kredīti, ja, un vēl kaut kas, ja, nākas viņus ņemt, jāpiesaist finansējums vēl kaut kas, tie 8% viegli var palikt pa mīnus 3%, ja. Un nu, esmu redzējis maksāt nespējas, esmu redzējis šito visu, un, nu... Pa tiem, kuriem ir pilni dzīvokļa idnieki. Skaties fondi arī, tu skaties miljoni, ja, cilvēki paņem fondi paņem naudu, ja, no pensiju fondiem. Sanāk tā, ka ir fondi, un tu domā, o jā, tie lielākie spēlētāji Latvijā, kas pērk tirdzniecības centrus, ja. Piemēram, tu esi izveidojis fondu un tu ar viņu strādā, zini? Nu, okay. Tāds rītīgi grib būt baigais nācis Latvijā. Okay. Tu paņem tur 50, es nezinu, cik tur miljonus viņi parasti ņem, ja, 50 miljonu, un tagad pirksi tur kaut ko, ja? Un tev būs tāda, nu, tā kā, nu, kas pa naudu, ja? Tu viņu paņems un tad tu pirksi tur kaut tirdzniecības centru un tad tev tu tur pelnīsi. Prikols tāds, ka tagad tu paņem to naudu, tev katru mēnesi viņi kaut ko maksā, ja? Un tu nevari aizmigt, jo tev nav ko nopirkt. Nu, tādu, lai tas nosaktu tās izmaksas, piemēram, ja? Vai no otras puses, tagad tu kaut ko nopērci, tad atkal tev tie nomnieki var tur aizņemtība tirdzniecības centram nokrīt par 80, 90, nu, 5, 10, 20% kaut kas pamainās, ja? Liela naika aiziet prom vai vēl kaut kas. Nu, pēkšņi tev vairs nav plusā, tev kaut kur tā nāda jādod, jo tev jau būs viņa jādod. Nu, tā kā, tā ir tāda interesanta spēle, ja? Kamēr tā nav tava privāta nauda, ja? Un pat, ja tā ir tava privāta nauda, jautājums, vai, nu, tā kā būtējos plusos, nevienmēr ir ļoti viegli. It īpaši tādā sarežģītā biznesā, kā nekustam īpašumi, ja? Tas nav pakalpojuma biznesa, kur tev izmaksas ir tur, tev tur ir jāsako līdzi īpašumam, pēc tam viņš ir jāpārdot, tu mierīgi var nokrist tur
vērtības. Nu, tas ir interesanti, tas saka. Jo man likās tiem, ka piedēr tie nav īpašumi. Man likās, viņi visi... Nē, attīstītāji, jā. Arī aģenti jaunie iet pie attīstītājiem, domā, o jā, es arī kādreiz gribu būt attīstītājs. Jā, piesaist finansējumu un dabūt to attīstību līdz galam, uzbūvē to īpašumu līdz galam, tajā tempā, kādā tu biji paredzējis, ka uzbūvēsi. Ja? Par tām izmaksām, par kurām tu biji paredzējis uzbūvēt. Ja? Un pēc tam pārdot par to naudu, par kuru biji paredzējis, pārdot visu. Un, jo tev jau būs kreditors, tev jau būs, ja tev pašam savu miljoni dari kaut ko, un tā arī ir redzēt, pa savu naudu uzbūvē kaut ko, mēs skatāmies, nu nebūs, nu, un pēc tam iziet mīnus 10%, jā, mīnus 20%, nu, 10%, nu, jā, procenti, nu, zaudē naudu, ošam iegāja, izgāja, mazāk naudas palika, tad atkal kaut ko mēģina, jā. Ir redzēt arī tādi, nu tāpēc tas ir tāds turpu šurpu, ja. A ko tu domā, man viens draugs tāds viņš stāstī, nu tie, kas klausīties šito mūsu sarunu, viņi būs sapratīs, par kur es runāju. Ka viņš pērk ot mazos 20 kvadrātmetniekus, visu laiku, jā, un tad meklē, nu tā kā viens cilvēks, kas menedžē, parasti vienistādnieki, kur nav tipa ģimene, un šis tāds meklē un izīrē, un tas ir kā cash flow biznes, ko tu domā tādu? Jā, cashflows man ļoti patīk. Nu, lai pa tiem namībšanam es te teicu kaut ko, ja, ja tu visu dari pareizi, tas ir ritīgi forši. Vienkārši es to nedaru, jo man ir tas tribus, tā attīstība, un es ieguldu tur, ja. Okay. Bet, ja es būtu vienkārši aģents, kurš pelnītu normālu naudu, ja, un vienkārši noliktu malā visu laiku, pērc īpašums, pērc mazos dzīvokus, ja. Izīrē viņus, un vienkārši veido kaut kādu savu kapitālu. Ja. Viņš aug pats no sevis. Nu, tā kā, labi, tev tur jāmenedžē vēl kaut kas. Tas ir ļoti faini. Un tie mazie dzīvokļi, viņiem ir labas cenas, viņiem ir labas atdevis, tev mazāku budžetu vajag, tev vairāk vienību varbūt. Tas viss ir faini. Un kas ir tāds ideālais variants? Man bija arī, mēs ar Artur vien citu viesu runājām, ja tev ir tie brīvie kapitāls, brīvie līdzekļi, un kas ir tāds smuks cenu diapasons, kādos pirkt, kur tu viegli varēs pārdot, viegli varēs izīrēt, kas ir tāds tavāprāt tāds labais? Tas labai. Ir ļoti svarīgi, tavs budžets. Un tas, ko tu esi gatavs arī darīt, ja? Mēs... Nu, es esmu gatavs neko nedarīt, gan neko negribu darīt. Tad ielēc akcijas kaut kādas, nezinu, tur kaut ko. Es gribu īpašumu, jā, kā tie darīt. Nu, redzi, ja tu gribi īpašumu, tad zini, ka tev kaut kas būs jādara, tas ir viens. Vai arī okay. Kādam būs jāmaksā, lai viņš dara, jā, dar, jā, kādam būs jāmaksā, lai viņš kaut ko dara. Akcijas okay. Ietur, labi, tur ir brokeri vai kas tur, jā, jā. Citreiz, bet... alerti, vēl kaut kas, bet šeit tur kādam būs jāaiziet un jāapskatās tas dzīvoklis, ja? Okay. Un, nu, tas, tas ir neā, bet kapitalizācija, ja? Īpašuma vērtības auga. Paskaidrs pēdējie 10 gadi, pēdējie 20 gadi auga, ja? Tas ir cits akcijām tas paslēkam, bet jebkurā gadījumā. Nekustam īpašumā investīcija ir vairāk vai mazāk, viņi prasīs kaut kādu tavu uzmanību, un tad tas ietekmēs to atdevi. Jo vairāk uzmanības te tas paprasīs, jo vairāk naudas saņems atpakaļ. Okay. Ir arī naudas plūsmas objekti, kurus tu esi varējis nopirkt, un pēc tam tu esi bez mazliet dubultā dabūjis atpakaļ, gada laikā. Ja? Nu tā kā, tas ir tik traki. Kas tas ir piemēram? Tā ir, ot, es dzirdēju stāstu Kocene, kur dzīvo, nu tādi, es atvainojos pusbomži, ja, ka tur ir nu, ļoti slikta situācija. Iedomājies, kāds kipiš tur notiek, ka tev jāiet tur un jā, okay. Tu tā kā landlords atnāk, hello, I'm the new owner, zini, tipa, un tur, okay. kas notiek? Un tu tur, nu, tur jā, nu, jāatrod pietruknes un jādarbojās, jā, nu, protams, tu vari kādam citam to iedot, tad tās izmaksas, un tava atdevē atkal samazinās, tu mazāk okay. Nopelnīsi, bet ja tu ļoti lēti šādu nopērc, sakārto viņu, okay. Tu pret to naudu, par kuru nopirka viņu. Varbūt var arī tiešām ļoti labu naudu gadā pelnīt. Okay. Nu, vienkārši tas ir tāds darbs jau tavs. Tad. Un tad, jo tālāk mēs ejam no tās labās atdevis, jo mazāk tev ir jādara. Ja? Jā, es teicu, guru vēl ir kaut kāds variants. Tu ķipi it kā ieguldi nekustamie īpašumā, bet īstumā tu iedod viņiem, un viņi tad aizdod tālāk attīstītājiem. Un tad sanāk, ka tu tā kā it kā, o, es gribu nekustamu īpašumu biznesu, ja es tā kā ticu nekustamu īpašumu biznesam, tad, bet tur nav kapitalizācijas. Tur... Tas ir šitais? Jā, viņi ir vairāk tās platformas, kur tu vari ielikt rekurot štuku, 100 vai ko tu tur ielikt, nu, nezinu, minimālo summu. Sanāk, tu iedod viņiem... Nu, naudā viņi aizdod pat 16%, jā. Šitais arī ir biznesa īstenībā, šitais arī nu, normāls biznesa. Latvija. Jā, tur viss kaut kas ir, redzi, visi aizņemās. Tas ir, lai varētu kaut kādas lietas izdarīt, pabeigt. Un tās ir ekstra aizņemšanās, ja nemaldos tur... Citre... nē, nu, jebkurā gadījumā šitais ir variants, kur tu vari dabūt, man liekas, ka tu gluži nebūs īpašnieks, bet tu ieguldīsi nekustamu īpašumu biznesā, un tu tipa teici, ka neko negrib darīt, tad arī, kur ielaist naudu, neko nedari. Ja? Tas ir tas, bet tev nepieder īpašums. Tu nekas nepieder, tad vienkārši nu, jā, tā kompānija aiziet, viņi... prom, tad viss sakals līdz. Jā, ir arī aizgājušas. Jā, noteikti, jā ir, bet šī ir tāda, kas paliks izdrīzāk. Viņi ir tāda, nu, tā kā,
Nu, tad, kad viss biznesa vibe sauc, zini, tā kā viss pilnīgi šitie... Es tad neprādus neko tādu, vienkārši no. Tas, kad... Es neredzu, ka es teiktu, guru varētu pazust. A, un tad jautājums... Tur ir citi kaut kādi jaunākas kompānijas. Es nesaku, ka viņas varētu pazust, bet nu... Ja domāju, mans vārds tāds, davai, ņemsim, esmu... Es esmu Mārtiņš. Nu, labi, es Mārtiņ. Esmu Mārtiņš. Un es tagad gribu... Es gribu nekustamā īpašumā... Mēs šito katru pirmdien daram, tā kā... A, jā? Nu, es nezinu, kas būs jautājums, bet jā, mums ir. Es esmu Mārtiņš, es tāds, skatoš to video, es tāds, brin, Igors, baigais džeks, viss notiek, es gribu arī tā. Un es gribu arī aģentūru, nekustamā okay. īpašumā aģentūru. Es gribu arī palīdzēt cilvēku pārāk viņu īpašumus. Ok. Nu, labi, es... Un es kā Mārtiņš gribu, lai manā kompānijā ir tur, nezinu, 10 aģenti. Es gribu, lai man tie aģenti pārdod, nezinu, tur teiksim 20 īpašumus, un lai man sanāk atkats vai peļņa tur o 10 tūkstoši mēnesī. Un tad jautājums, kāda būtu tavs padoms, lai pēc iespējas ātrāk es to varētu sasniegt? Jā. 10 tūkstoši mēnesī var arī nopelnīt aģents. Tas ir viens, jā? Nu, okay. Tu kā aģents var nopelnīt 10 tūkstoši okay. mēnesī. Un, es gribu savu jā, firmu. Jā, zinu, jā, tu gribi savu firmu. Tad nākamais ir, kā tu to darīsi. Ja? Nu, es, darīšu, es neko nevaru īstenībā baigi ieteikt, jo tu to nevarēsi izdarīt tik ātri. Nu, tad tev ir jābūt saviem kaut kādiem uzticamiem klientiem, kuri dos tev tirgot īpašumus, un tu to darīsi ļoti kvalitīvi. Un tie cilvēki, kas pie tevis strādās, tie būs tādi kā asistenti. Nu labi, davai, bet cik man vajadzētu augstos zvans uztaisīt dienā, lai es dabūtu pirmos, nezinu, 10 klientus? Jā. Kas jādara, lai dabūtu pirmos 10 klientus? Zini kā, lai ieteiktu, ko es viņam varu ieteikt, ja? Pirmkārt, dabūt tos 10 aģentus, ja? Okay. Tādus, kas varēs tev nopelnīt naudu. Un nevis tu viņiem mācīsi nopelnīt naudu un darīsi lietas. Viņi vietā gadu vai divus, tu paļaubom neko nenopelnīsi. Vai arī tev vajag nenormālu labu splitu. Bet tāpat aģenti neviens nenāks pie tevi strādāt, jo ja tev būs mas atlikums tavs, tu neko viņiem nevarēsi nodrošināt. Okay. Nu tā kā labi aģenti pie tevis nestrādās šā vai tā pirmos divus gadus, trīs. Ja vien tev nebūs nenormāli labi klienti, kuru objektus tu atdosi viņiem. Tad okay. sanāk, ka dabū labus klientus, kuri uzticami dot tev objektus tirgot, un tik daudz, ka tu pats nevar pārdot. Ok, tas ir pirmais solis. Jā, okay, un, jā tas ir tas, kā biznesa strādā okay. īstenībā ārzemēs. Visi okay. lieli aģenti, kas ir izauguši, pēc tam pārvērši par aģentūrām, jo viņiem ir ļoti daudz līdu nāk iekšā, un viņi paši viņus nevar pārdot, un viņi dod citiem. Sapratu. Un tas ir tas, kā strādā labs biznes. Okay. Un tas ir tas, kā arī es esi izaudzis. Bet tu nevari izveidot biznesu, pieņemt darbā cilvēkus. Un domāt, ka viņi izdarīs darbu ļoti labi, ja tu viņus neesi apmācījis vai viņi kaut kur nav to iemācījušies. Jo aģenta darbs, tas ir tāds, tā kā, tur nav viens, divi, trīs funkcija, ja, kas ir tā kā, tad viņi var būt asistenti, ja, bet viņi nevar būt aģenti. Jo aģentam ir, tur ir... Nu, kā man dabūt 10 īpašumus? 10 īpašumus, visvieglāk tev būs vienkārši zvanīt augstos zvanus, protams, bet kādas tās sadarbības būs, nu, es nezinu. Es Mārtiņš. Davai, nu. Davai. Labdien, zvanu sakarā ar sludinājumu. Jā, čau. Tu esi aģents? Jā, es zvanu, jo man ir vairāk klienti, kas skatās līdzīgas variants. Es gribēju parādīt arī jūsē, jo. Kā jums ir laikiem, okay. kad es varu atbraukt apskatīties dzīvokli? Nu, pagad, tu viņu neredzes esā? Es redzu, bet tur ir pāris lietas, ko nevar saprast, un man vajadzētu zināt, kurā vietā viņš atrodas mājā. Bet jūs viņu rādāt vispār? Jā, protams. Man tad zvana, atnāk, apsās, skatās. Mm-hmm. A kad jums nākamā rādīšana ir? Rītā. Rīt? Kā pusdienas laikā. Es būšu rītdien imantā rītē pusē un vakar pusē. A kurā pusē jūs rādāt? Nu, no rīta vai vakarā? Vakarā parasti. Ok. Es tad vakarā piebraukšu jums ērti, pulkstens sešos, un tad es apskatīšos dzīvokli, lai es varu zināt, ko klientiem stāstīt. Ok, bet tas tavs klients, viņš tā kā tieši grib mani, viņš ir redzējis to īpašumu vai kāds notiek? Viņš ir redzējis vairāk, es nezinu, par kuru klientu mēs tagad tieši runājam, ja godīgi, jo mums katru dienu ienāk 10 jauni klienti, bet es gribu saprast dzīvokli, lai saprastu, kuru var vest, kuram var piedāvāt un kuram viņš der vislabāk. Nu labi, tad restīvi, ok, labi, paldies. Yeah. Tad restīvi, tad āķis ir tāds, ka restīvi, tev ir klienti, kam varētu interesēt viņa objekts? Jā, ir tā, ka ir īpašumi, kuriem mums varētu, nu, mums ir klienti, mums ir, es saku, mums ir 400 objekti, ja, pārdošanā, un, nu, kādu, mums visdrīzāk iziet cauri visi klienti, nu, lielākoties, mēs esam lieli. Tā, ka tu neesi liels, tev ir ierobežots iespējas tur, nu, mēs nekad nemalojam, ja. Bet tu viņam neteici, ka tu, no kurējus tu esi, vai ne?
Parasti saku. Un tas palīdz jau sarunāt vairāk. Ah, jā, zinu, jā, nāciet. Ir bijis tā, ka, oh, jā, es jau domāju, kad jūs man zvanīsiet. Nu, tā kā cilvēki mums zina. Okay. Viņi vienkārši kautrējās mūs uzrunāt. Okay. Dažkārt. Okay. Dažkārt droši raksta. Bet cilvēki, kas tirgo īpašumu, viņiem jāsaprot, kad aģenti tāpat zvanīs. Un viņi nāks. Ja? Un, tu zvani tiem, kas atzīmē SSA? Lūdzu, aģenti nezvanīt. Jā, jā, jo jebkurā gadījumā viņi to raksta tāpēc, ka citi raksta lielākoties. Es parasti arī tādus vienalga sarunāju. Viņi vienkārši atsaucās uz to, ka es teicu, lai nezvanu, bet saprotu, kāpēc viņi to rakstīja. Tāpēc, kad 10 no tur 13 aģentiem, kas zvana, kopā 14, kas zvana vidēju sludinājumu, it kā, nu man tā teica CD24, iedomājies, okay. Man liekas, ir kaut kas teica šito statistiku. 13, man liekas, bija tas vēl un duds skaitlis, ja? 13 komats. Tas ir maz īstenībā, tas nav daudz, ne, kādā liekas. Nu, vidēji uz nu, īpašumu, tur daudz baidās zvanīt. Šodien ir ielikti 127 sludinājumi. Nu, izņem īri. Ā, izņem īri, jā. Īri neskatās, jā? Nu, mēs viņu tādu baigi nehantojam. Jā. Ā, nu, vēl tad ir 63. Tas sanāk, mēs šitiem visiem... Un tur ir pusē aģenti. Ā, kas ir ielikuši aģents, jā? Jā, vairāk varbūt pat. Nu jā, reku viens tas pats, šis viens tas pats no tā. Jā, tur varbūt attīstītāji, tur aģenti, vēl kaut kas ir, tur ir objekti, kur jau gadiem tirgojas, viss kaut kas tur ir, bet sludinājumi vairs nav tik daudz, protams. Nav vairs daudz, jā? Nu, viņu skaits tur bišķi tagad pieaug, ja mēs runājam par statistiku, bet ja mēs skatāmies pēdējos 3 gadus, kad es sāku, tur bija vienkārši bez gala, jo bija lēti izlikt, to 50 centus maksāja. Bet pa to tikšanos ar aģentu, cilvēki tiksies ar aģentiem, viņiem nāksies, viņiem zvanīs, un prikols tās, ka pie tevis nāks pilns ar, es negribu teikt, dilitanti, ja, bet tā tas ir, tie būs cilvēki, kuri zina tikai skriptu, viņiem nav pieredzes un izpratnes par to, kā veidojas cena un īpašums, ko viņš, kā viņš izskatās nu, pret kopējo tirgu, un viņš nevarēs tev piedāvāt labāko stratēģiju realizācijai. Jo viņam nav tās pieredzes un backgroundā viņam aģentūrā varbūt domā par to, kā nopelnīt, nevis kā sniegt labāko servisu, tā tad netiks spriestas par šo objektu. Mums katru piekdienu mēs skatāmies objekts, kas ir ienākuši, ko mēs varam darīt labāk, viss idejas, mēs to viss darām. Mēs katru ceturtdienu to darām publiski, laivos, jā, Facebookā. Ā, jūs apspriežat objekts, jā? Mēs varam vaļā šitā ten vaļā esu un sēžam un domājam, ko tu domā par šito, es domāju, ka tā ir tā. Un, nu, visu laiku. Okay. Ceturtdienā ieslēdz YouTube, Facebook, vienalga, kur mēs esam visur, LinkedIn arī, un tu vienkārši skaties, kā mēs to darām. Un mēs to darām, tāda ir mūsu tā kultūra iekšā aģentūrā. Tas, ko es teicu, ar ko mēs atšķiramies. Mm. Mēs nedomājam, kā zamuķīt īpašnieku, ja? Mēs domājam, kā, nu, mēs domājam par tirgu, par objektiem, un tad pēc tam tajās apskatēs, ka tie, ka mēs ir īpašnieki, viņš saka, starpnieks lūdzu netraucēt. Mēs neesam starpnieki, mēs esam tirgus eksperti. Vienalga var arī starpnieki. Bet mēs atniekam un pasakam, ko mēs domājam par to objektu. Ja tu piekrīti, tu var piekrist ar mums strādāt, jo mēs visu varam nosekt, viss būs labi. Bet Un tu gribi arī, lai tev ir kaut kāds ekskluzīvais līgums, es dzirdēju tādu vārdu. Jā, mēs viņu lietojam, jo tā ir vieglāk īpašniekam. Kāda jēga viņam zvanīt trim aģentiem prasīt, kas notiek? Un kāds labums no tā, ka vairākiem aģentiem piezvan viens klients un mēģina nokaulēt cenu? Un mums arī ir grūti monitorēt aktivitāti, ja ir vēl kaut kādi citi, kas viņus tirgo, varbūt netirgo, vai es nezinu, ko viņi dara. Un cik man vajag uztaisīt augstos zvans, lai dabūtu vienu klientu vidēji? Mums ir aģenti dažādi, mums ir aģenti, kas visus slēdz, nu gan apskatas. Viņš aiziet, ja viņš aiziet uz īpašumu, tad viņš viņu dabū. Nu okay. Tā kā tā, tas labais, jā, tas ir labs. Tad ir tādi, kuriem vajag, nu pa lielam ir tā, no 10, 5, 7 jāsarunā uz tikšanos. Tas ir, man ir saruna 10 cilvēkiem. Es ticu, ka mums ir Latvijā labākais reitio visur. Mums ir gan zvanos, okay. Gan apskatēs, gan arī par īpašumu pārdošanu gan varbūt ne, jo mēs dažkārt piekrītam strādāt ar īpašnieku, kamēr viņš paralēli strādā ar vēl kādu. Mm. Un mēs tā kā investējam savu laiku un enerģiju, bet mēs lēnām ejam prom no tā, lai viņam pierādītu, ka mēs esam labākie. Ja? Un varbūt kāds uz haļavas procenta dēļ ir izgājis un pārdevis to īpašumu tam īpašniekam. Un īpašnieks ir pieņēmis lēmumu pārdot tam klientam, jo mēs esam viņu informējuši varbūt par tirgus situāciju un viņš tā kā bija, viņam bija tas knowledge no mums, a klients atnāca no kāda cita. Ja? Nu, okay, nu vismaz nākamreiz viņš mums ieteiks. Okay. Un ir pat bijis tā, jā, viņš pārdeva, bet rekomendē cits objekts. Un viņš dod man viņu. Kāpēc viņš man dod viņu, ja cits ir pārdevis? A kas Latvijā ir lielākā aģentūra vispār? Pēc kā mēs mēram? Es nezinu, pēc kā tu skaties. Nu, es skatos, nu, īstenībā īpašums skaits. Man liekas, Latvija ir lielāka. Jā, Latvija ir lielāka, viņi ir vecākā aģentūra. Viņi ir vecākā, jā. Viņi ir, manuprāt, kā vecākā. Viņiem baigā ēk, man patīk. Jā, viņi ir cool, man liekas, viņi, ņemot vērā viņu to, cik
sen viņi tirgoja, cik viņi veci, tad tā kompānija tieši pat, viņiem ir ļoti daudz arī jauna progresīva cilvēka komandā, man liekas, viņi labi seko līdz laikam. Nu, viņi tā kā nepalika nekādā tādā, varbūt, zini, kad viņi jau vairs netiek līdzi, ja? Tā nav, un tas nozīmē, ka mēs tā kā kopā darbosimies vēl ļoti ilgi. Nu, tādā ziņā, tas nav, jo ir aģentūras, kuras pazūd kaut kādā laikā, pēc 20, 30 gadiem pazūd. Vai arī pēc viena gada. Mums tikko 10 ir palika, jā. 10 gadi, jā? Jā, vakar. Lai, apsveic. Paldies. Let's go. Jā. Bet mums ir, esam, ko mums saka cilvēki, es teikšu tā. Tie, kas prasa, viņi saka, esat jūs, ir Aver, ir Latvijo. Vot tā man saka, jā. Nu, okay, tas ir tas, ko man saka. Nu, prieks dzirdēt, bet tas arī, nu. Ok, man patīk. Kas tev, nezinu, pagājušajā gadā ir tas bijuši lielākās, krūtākās lietas, ko tu esi atklājis, saprats par vot, komandas būvēšanu, attīstību, līderību, ko tu esi pamanījis, kas tev ir tāda lielākās atklāsmes? Atklāsmes pagājušajā gadā? Atklāsmē, vai ko tu esi sācis darīt, kas tev vienkārši no otru, bet to tas strādā? Zini kā, iet runa par mani vai par, par tribus? Uzņēmu. Par uzņēmumu. Es esmu sapratis, ka jā, vot tā ir atklāsme. Mūsu aģentu skaits ir pieaudzis pa 55%. Nauda arī pieauga 55% vai nē? Darījumu skaits pieauga jūtami. Nauda uz vienu aģentu ir samazinājusies. Nu jā, tu teici, viņa realizācija mazāk. Jā. Un ko tas nozīmē? Bet izmaksas visdrīzāk ir pieaugušas nu, līdzīgāk aģentu skaits. Okay. Nu, un tāpēc es esmu un tas ir normāls biznesa posms iespējams. Jā? Tu tā kā ievalsts gaisu izpūt. Nu tā visu laiku, jā. Un tagad, mana atklāsme ir tāda, ka, un ko es vēl gribu pateikt, mēs daudz procesus ielikām izmaksas uz jauno aģentu, rekrūtmentu, onboardingu, ja? Nu, tur un izmaksas vairāk tāda kā cilvēku laikā, vai nu, ka cilvēki tur tērē savu laiku uz viņiem, vai arī, piemēram, tur tas pats, viss, kas saistās ar jaunajiem kolēģiem, ja? Un viņi, un katru gadu mēs liekam klāt šajā lietā, onboardings, tāpēc ir cilvēku skaits auga. Ar katru gadu viņi paliek arvien mazāk aktīvi, arvien mazāk no viņiem paliek un strādā par aģentu. Ja? Un es sapratis, ka šitāds zavoda princips, ja? Rūpnīcas princips uz cilvēkiem, nav mans bizness vainu. Ja? Un man tribus, precīzāk, tribus nestrādā uz šī principa, ka ir citas aģentūras, kas strādā pie šī principa. Viņam ir pirmā intervija, otrā intervija, tas viss fine, mums arī ir. Bet pēc tam viņiem ir tad apmācība, vēl kaut kas, tev jāizdara tas, trīs kaut kādi mērķi, ja? Tad ir nākamais. Un problēma ir tā, ka mums šis princips, nu, tā kā nestrādā. Viņš ir tāds, tā kā, tur viņiem tur čakarējies, un beigās viņi tāpat. Tāpēc mēs tagad mainīsim pieeju tādu, kādu viņi bijusi mums agrāk. Kad ir vadošie aģenti, vadošie, kas bija es agrāk viens. Kad tagad ir mūsu vadošie, ka viņi veltīs to kaut kādu mazo laiku viņiem. Nu, kad tev ir onboarding tikšanās, tev ir tas cilvēks, kas ir admins, ja? Bet vēl ir divi vadošie aģenti, kas arī piedalās šajā tikšanās. Okay. Tad tev, jo savādāk ir tā sociālā plaisa. Ir newcomers un ir tie tas kodols. Un viņi viņu tas augstāk stāvošie un vispārējais. Un viņam tas nav aizsniedzams. Un viņa aktivitāte ir zema. Viņam nav tas drives un vispārējais. Es sapratu, jo es saku, tas biomehānisms, ko es teicu. Viņš nestrādā kā mehānika mums šajā biznesā. Tev vajag viņu tā samiksēt. Un tāpēc onboarding tikšanās, jauno aģentu sapulces un... Un viss tagad būs tāds caur pieredzējušiem kolēģiem, lai, un mēs noteikti neņemsim tagad tik daudz cilvēku, tā ir mana atklāsme, kad, un ilgi arī neturēsim, nečekarēsimies ar viņiem. Tas ir mana tāda atklāsme, jo nu, tas nav darbs, ja? Nekastam īpašam aģenta, tas nav darbs. Lielāk, kad tu esi cilvēki atnāk no darba sludinājumiem, ja? Bet vislabāk ir tie, kas atnāk caur pazīšanos, vai arī tad, kad viņi ir izpētījuši un sapratuši, ka viņi to grib. Jo tie, kas meklē darbu, pirmkārt jau nav laba lieta lielākoties, jo viņi nevar atrast darbu, vai arī viņiem kaut kas, nu, nepatīk strādāt varbūt, ja? Vai vēl kaut kas. Nekastam īpašam aģenta karjera ir ļoti daudz ap darbu, ļoti daudz ap mācīšanos, ļoti daudz motivācijas vajag, lai kaut ko sasniegt. Un tāpēc, nu, tā kā tad tam ir jābūt. Un ja tu to neredzi, tad nav jēgas nemaz sākt. Man jautājums tā ir par to komandu. Nu, man ir tā, ka varbūt 2-3 cilvēku komandā netiek tā atskaits. Mums ir katru dienu dienas beigās, tāds kā dienu beiga atskaits, kā arī es katru dienu zinu,
ko ik viens ir izdarījis mūsu kompānijā. Un nedošu piemēru līdz par tam, cik zvani veikti, cik sarunas, cik sarunu ilgums un viss šis te, bet no dienas no dienas. Bet es tā plānoju bišiņa mazāk to darīt, tā kā nelikt spiedien, ja kaut kas ir slikt vienu dienu vai divas dienas. Nu, vienu dienu, divas dienas runā. Es runāju par nedēļu mēnesi. Ja? Mums ir mēneša sapulce, kad mēs redzam mērījumus. Ja? Mēs arī nedēļā skatāmies mērījumus. Ja? Dienā nav, ja? Mums nevar skatīties mērījumus, ja? Jo tev dienā ir 3-2 tikšanās. Tā kā tu izseko līdzien tiem 40 aģentiem? Mums vai ir darbojās? Custom CRM, man ir savs developers. CRM, tur, jā. Tā, nu, arī tas, tur esmu ļoti daudz ieguldījis. Ja? Viņu varētu monetizēt, pēkšņi izdomāt, ja? Bet ir cits aģentūras, kas ir mēģinājuši Latvijā arī taisījuši savu CRM, pēc tam mēģinājuši viņus kaut kur pārdot arī. Ja? Jā, nē, tagad AI ielic iekšā un vispārējais, viņš ir custom, tā kā, uzvalgs mums, un viņš strādā perfekti vienkārši. Jā. Ko tu redzi tajā CRM? Visu, sauc, ko tu gribi redzēt. Nu, piemēram, tu redzi, cik daudz augstos zvans ir aģents izdarījis? Jā. Tu redzi arī cilvēki tur emocionāli, neemocionāli, vispārējais. Nu, mēs tā kā to pieliekam arī klāt, lai nākamies zināt. Kā paši savu vērtē dienu, tā domā? Jā, pats, to cilvēku, ar kur viņš runāja, viņš ir, jo pārdošanā ir trīs prikali, principi. Viņš ir loģisks emocionāls, jauns vai gados, vai viņš ir uz sadarbību vērts vai arī galīgi nē. Un tad tu vari tā viņu jau saprast to cilvēku. Ā, jūs pirmās. Tā pasakat tam kontaktam, jā? Nu, kontaktam, jā. Ātri tur, klik. Nu, un tas ir vēl additional tāda lieta. Vai, piemēram, un tas ir ļoti vērtīgi, jo tad vājāks aģents nezvanīs viņam nekad. Un no otras puses spēcīgāks aģents nems vērā, ka viņš ir, piemēram, emocionāls un nav sadarbību vērsts un varbūt gados. Nu, tur ir interesanta saruna. Nu, tāpēc... Tur ir pēc situācijas. Un mums tā pārdošana ir tā, ka mūsu komunikācija ir pielāgota katram klientiem, un CRMs ir tam arī paredzēts, lai tu zinātu šīs lietas arī. Tagad man interesē kaut kas konkrēts lietas, bet nesaki, mēs esam gudrākie, labākie, spēcīgākie un mēs smukākie. Nē. Bet kas ir kaut kāds pāris? Kaut arī tā arī ir. kas ir pāris lietas, ko jūsuprāt, tu, tava kompānija vai tu, tava komanda dara, ko nedara neviens konkurents, kas ir baigi krūta lieta? Zikā? Mēs sakam, kā ir. Nu, ļoti bieži. Okay. Vairāk kā citi. Atnāk uz īpašumu un pasaka, jā, saimniek. Nu, tā kā, un paņem to objektu un tirgo. Pat citreiz uzliek pa virsu. Okay. Come on! Es nekad nepiekrītīšu. Viņš vienkārši pagaidīs. Nu, mūsu aģents pagaidīs. Ik pa brīdim follow-upos. Hei, es teicu. Nu, tā kā nav. Kā es teicu, tā ir. Un beigās mēs tāpat nonākam pie taisnības. Okay. Un ir bijis un laivi mūsu, ja? Tā kā tas bez diršanas tā, lai citi zinātu, viņi var ieiet Facebookā un paskatīties un YouTubeā katru ceturtdienu. Tur arī mēs sakam, kā mēs domājam. Un citreiz varbūt mums nav taisnība, citreiz ir taisnība. Bet tāpēc, ka mēs katru ļoti visu laiku sakam, ko mēs domājam, mums arvien biežāk ir taisnība, jo mums jau ir pietrenēta tā redze. Nevis kā tevi zamuķīt īpašnieku, ja? Bet kā pateikt, kāda ir situācija. Saprot. Un tad sanāk, ka īpašnieki paši var izvēlēties strādāt ar mums vai nē. Nu, bet tipiskā situācija tāda, ka īpašnieks grib X summa, kas ir lielāka, bet viņam pasaka vecīt, nu tā kā tirgu, nu tik nepārdos. Tas jā, ir piemērs, jā, bet mūsu uzdevums ir katram īpašumam atrast labāko pircēju. Tas ir rakstīts jau sen, okay. Pašā okay. Sākumā dibino tribus tā arī tika pateikts. Okay. Un katram īpašumam atrast labāko pircēju, tas nozīmē, ka labākais pircējs samaksās vislabāko cenu. Tas ir no marketinga puses, okay. Ja? Tā kā okay. Tu zini, kā atrast labāko pircēju. Okay. A otrs ir saprast, pa cik viņu var tirgot, lai viņam būtu kaut kāda interese un aktivitāte. Un ja mēs veiksim to darījumu, nu, kas būs tas darījums, lai mēs pateiktu, šis ir labāks kā vidēji tirgu vai labāks kā lielākoties tirgu. Tātad good job, mēs esam izdarījuši jau labāk kā citi. Mm. Nu, tā kā, tu nevari vienkārši pārdot īpašumu par kaut kādu vienkārši cipru, par kuru kāds grib pārdot. Nu, tu gribi, lai viss tam jābūt racionāli pamatot. Nu. Okay. Bet tu gribi, lai viss tavi kolēģi ir visu laiku ofisā? Nē, vispār nē. Mēs esam 49 cilvēki. Un mums nu, tā kā ir birojs Liepājā, mums ir birojs šeit Rīgā, un nu, tā kā birojus var izmantot un var neizmantot. Bet mums ir sapulces, tās ir attālināti, ja, bet mums ir dreskots. Nu, tā kā es ļoti uz to uztāju. Varbūt tagad lēnām tas iet prom, bet es uzskatu, ka Nextum īpašam biznesa ir konservatīvs biznes, un tev ir jāatstāja iespējas, ka tu esi, nu, tā kā, ka tu sniedz servisu, nevis, ka tu esi starpnieks, kurš atnāc nopelnīt. Mm. Jo ir startnieki, kas atnāk nopelnīt, ir cilvēki, kas atnāk pamēģināt, ir cilvēki vēl kaut kas, un ir cilvēki, kuri to fucking dara, tāpēc, ka tā ir viņa profesija, un viņš ir pro. Un tas ir servis. Tāpēc okay. Tas ir tas, ko mēs arī... Bet tev tā mītinga noteikti cik bieži ar komandu? Pirmdienās, piekdienās, 11. Ceturtdienās ir lives,
Un tad tur ir cities, ko tas individuāls lietas. Un tas viss notiek attālināti, tad nav viss klātienā. Kā gribu, klātienā attālināti, ja. Mums ir nu, tā kā birojas, viņš pieslēdzās, citu pieslēdzās, viņu sienas ir, nu tā. Okay. A kas ir kaut kādas lietas, ko tas birojā izdarījis, lai būtu foršāk, maigāk, jo es nesen lasīju tādu grāmatu, kad ir tas loģiskais uzņēmējs un ir emocionāls uzņēmējs. Un mēs katram mums ir abi divi jābūt. A tie, kas ir baigi daudz loģiku, visu laiku tikai par KPIs, par cipariem, par rezultātiem, bet tā kā vispār aizmirst par emocionālo stāstu, nu kā jūtās cilvēku šis viss. Es vairāk laikam esmu emocionāls, bet loģika man arī ļoti patīk. Nu okay. Kā CRM, es pats izveidu, nu tā kā arhitektūru veidojies, tā kā, nu, un okay. Tad sanāk, ka kaut kas no loģikas arī ir. Man birojā, nu jā, nu tas viss monopola tematika, zini, tur layouts ofisam, jā, okay. Lai cilvēkiem būtu ērti, jā, kaut kāda dienas rutīna, jā, nu sapulce 11. Kas tas ir? 8:00 vajag sapulce, 8:00 vajag sapulce, jā, 49 cilvēki, come on, neviens nestrādās pie tevis tādā apjomā, jā, 49 cilvēki, ja tev sapulce būs 8:00, a ja strādās, tad tie būs visi tādi zaldāti, bet no otras puses viņi zaldi, nu, tā kā tie šādi veidi cilvēki, vajag arī cits cilvēks, jo tev vajag, lai, nu, ir dažādi cilvēki, jo viņi runā ar dažādiem cilvēkiem. Nu, mums ir pilns ar emocionāliem klientiem, ar nu, tad, es nevaru viņu sastrādāties, atdod otram. Atcīkos, tu sāc darbu? Zin kā, es savu rutīnu neesmu atradis vēl, projām. Man ir 34 gadi, un es neesmu atradis savu rutīnu. Es zinu to, ka man ir treniņš 8:00, un tad es maucu treniņu, un tad pēc viņa sāku strādāt, un man ir divi bērni, un es mēģinu būt mājās 5:00, cirēs 7:00, atkarībā no dienas. Tad sanāk, nu, tur pa vidu strādāju. Un es gribu vienkārši celties 6:00, lai man ir vēl stunda no rīta, jā. Lai es varu kārtīgi, nu, tā teikt, ieskicēt dienu un saprast viņu. Man liekas tāda rutiņa jau bijusi, man liekas, pēdējos 2 gadus, man darbs sākās 8:30 visu laiku. Jā, 8:30 sākās darbs, jā, tas ir 7:00, tu varbūt tur, nu, 7:30 tu ienāc birojā. Nu, iepriekš vien ilgi laiks, lai gāju, es pamodos, nu, bija tā kā, like, 6:45 es ceļos, 7:10, 7:05 esam džimā, es pabeidzu džimu, un tad uzreiz darbā, un tāda rītīgi ilgi bija. Tā ir arī piedzīja meitiņa. Jā, paldies, bet tāpat es eju darbās, tas nav mainījies vispār. Tas ir labi, tur ir, saprotiet, tā ir komanda, es vienmēr esmu pateicīgs, nezinu, Dievam, jā, par to, ka man ir sieva tāda, kāda viņa ir. Jo ideāla komanda, mēs esam, viņa ļoti daudz man palīdz, un bez viņas, nu, visdrīzāk mēs nebūtu tur, kur mēs esam. Tāpēc tur ir, nu... Ko domā par kaut ko šitādi? Respektīvi, tu mīgs parādīs. Nu, vat, ko domā par kaut ko šitādi? Es, piemēram, šito džeku zinu. Nu, ko domā par to, ka taisīt, piemēram, ot kursus, lai mācītu cilvēkiem, kā investēt nekustamās īpašumus vai kā pirkt nekustamās īpašumus? Ko domā par to? Zin kā, kursu bizness vispār ir baigi labs bizness, man liekas. Nu, tur ļoti svarīgs ir iepakojums, kaut kādi piči, ja, un tādā garā. Un, es gan neesmu baigais kursu patērētājs, tāpēc man ir grūti spriest, kādu research parasti klientu veids, gan viņu veids. Nu, sanāk, ka tiem kursiem jābūt kvalitīviem vairāk un mazāk, lai pēc tam tur būtu kaut kāda atsauksmes un tādā garā. Mm-hmm. Tāpēc, bet jebkurā gadījumā tas pieaug, laikam, patērētāji tādam produktam, nu tāda vispār šī industrija. Pēc ir zināšanas, nu tā kā zināšanas saliktas. Protams, YouTube jau var atrast visu pa velti, bet tā kā viņš tas info ir salikts, zin kā. Jā, jā, es saprotu, un tāpēc man liekas, ka jā, var un vajag, es nezinu, cik daudz tādu jau ir. Es redzu, ka jaunieši tieši vairāk viņi nevis pērk sev, bet lai investētu. Tā kā tad... Nē, es domāju par nekustam īpašumu. Jaunieši biežāk tagad pērk arī, nu, skatoties nekustam īpašumu, iegādi kā investīciju. Jāgrāk bija tā, tev piedzima bērns, come on, ej, ņem, viss, pērc, ja? Tas tāpēc, ka tev piedzima bērns, ja? Vai arī tāpēc, ka tu aprecējies, ja? Nu, tā kā tas bija iemesls, kāpēc tu pirki nekustam īpašumu. Tad tagad tu viņu pērc tā kā jau, nu, kā investors. Un tieši no jaunāk cilvēki, ja, kas mūsu vecumu jaunāk. Tad arī pauze, kas ir vecāka mums tā domā, bet lielākoties jaunieši vairāk tagad uz to tā skatās. Tāpēc šāds kurs varētu būt vēl jau vairāk, okay. Klausies, baigo prikolu. Šis bija baigais prikols. Es izmēr tā nedaru tagad, bet mēs vienu brīdi darījām, un mums bija cilvēki, kas pirka. Restīvi, mēs taisījām grupu intervijas, un mēs cilvēkiem grupu interviju beigās, viņi nāk pie mums strādāt. Un bija tā, lai tu pie mums strādātu, tev ir jāpērk
500 eiro mūsu apmācības, jā, lai te vispār varētu strādāt. Zini, es arī neatteiktos no tādas, būtu pēdējā gada laikā daudz nopelnījis. Man likās, mēs tā darījām, tad mēs tā nedarām vairāk, bet man likās, tas mat prikolīgi, ne tā ideja. Jā, bet zini, Latvija ir maza, un tas ir tas, kas visu sačakarē, šitādus visādus additional add-ons, ja? Jo tu ne, nu, Latvijā tu vari ielikt tur, zini, visi pēc tam par to runā, un viņi to var pagriezt, kā viņi grib, jā? Nu, bet var jau saprast, kāpēc tu to tā gribi, jo nu, tas taču laiks ir tērēt uz viņu, stāstīt viņam tās zināšanas. Un arī kādu cilvēku dabūs, nu, kurš nāks. Jā, sarunā? Arī, jā, jā, viņš būs gatavs maksāt, un tā. Viņš tas... ir gatavs, viņš relācijas iekšā, jā, nevis jā, tā vienkārši. Jā, jā, bet pēc stuvākais ir tas, ka Latvija pamāzu, lai to darītu, manuprāt. Un... tad ir arī kursi par to bijuši, kā tur uzpirkt, uzpirkšana nekustām īpašumu, ja bija arī kursi par aģentiem, ja kā tur kaut ko darīt. Tas ir forši, ka to dara, forši, ka dalās zināšanām, žāl, ka citi varbūt to nedara, bet es saprotu arī to skepsi par to, ka ko tur maksāt naudu, zini, un nu... Jā, nu, tas, kā jā, tas ir kā man kuram. Man bija, es... kursu lieta, ja pērkot kursus, man ir viss dzīves man, ir tikai pērkot viņus. Es visu laiku pērku, lai projām. Tagad tik vakal nopirkt. Es arī mēģinu apmeklēt seminārus, mēģinu apmeklēt kursus, jā, vienkārši laiki ir. Nu, tagad es noteikti darīšu to vairāk. Bet tie, kas Latvija arī, šeit arī mazliet pa mazu un pārāk maz labu piemēru, jā. Un tas tā... Tāpēc... Tur ir foršu, ne, ot Latvijas maks tirgus. Tur arī tagad ar kaut ko Dubajā darat. Kas tur notiek? Emirātos. Jā, Emirātos, Dubajā, jā. Šobrīd Dubajā. Tur ir, es tikko atlidoju, jā. Koferi okay. vēl nav atlidojuši, Air Baltic sveiciens. Kā, tas kā, ir kāds vienkārši. Ir neatlidojuši koferi? Un info epas neatbildi jau trīs dienas. Kāds kas... ir neatlidojuši koferi? Nu tā vienkārši ir, tu atlido un tā koferi neatlido, jā, un es biju ar visu ģimeni trīs mēnešus Dubajā, nu, mak, nebija trīs, bet divi. Tev bija tikai savienotais lidojums? Man tur ir tikai straight, nu, tur horši. Kā var nebūt koferi? Neielika. Nā, neielika? Zini, viņi jau teiks, ka viņi aizmirsa, bet man liekas aizdomīgi, ka visiem piedāvāja 600 eiro tur kompensācija, jā, un palikt, kas grib, un tur piekrita viens čoks tikai, jā, un kāpēc grib piedāvāja to, jā? Pēc tam tur kāds runāja par to, ka svaru, lai samazinātu, jo liels pretvējš, ja, un es skatos, ka tiešām ātrums ir zemāk kā parasti, ja, lidojot. Man liekas, ka tie koferi netika aizmirsti, viņi vienkārši tur palika, tiek atstāti, jo, lai svars, zini, nebūtu tas kā, nu, lai būtu tā kā... Droši. Nu, jā, un es jau saku, lai ir droši, bet kāpēc nepateica, ja, un kāpēc man bija jāgaida 2 stundas tur. To gaidīju. Protams, jā, un es to gaidīju, un tad beigās, oh, kaut kur viņi palika. Nu, tā, un es joprojām viņus gaidu, un tas tāds ārpus, nu jā, bet Air Baltic nice, jo viņi lido tieši uz Dubaju no Latvijas, ļoti ērti, visiem iesaka aizbraukt, liela pilsēta, jā, tūksnesis, jā, mākslīgi, who cares, man ļoti patīk. Tev patika? Jā. Man vispār nepatika. Es tur esmu bijis divreiz, jo tā ir matur. Jā. Nu, skaties, es tur biju ne turismu vietās, jā. Es dzīvoju tādā tā kā community priekš, nu, ģimenēm, jā. Jā. Un mēs tur bijām ar iemeslu, jo es pirms pusgada biju Dubajā, jā. Es tur tikos ar aģentūrām, skatījos īpašumus, vēl kaut ko mani cilvēki uzrunāja. Ka viņiem kaut kas ir interesanti un tā. Vārds pa vārdam, es viņus nodotu saviem partneriem Dubajā, ir darījumi, ir noslēgti darījumi. Viss, mēs braucu vēlreiz ilgāk pabūt Dubajā, lai saprastu, kas notiek. Tagad tikko bijām, es tur esmu, jā, ir atvērts uzņēmums, konts, esmu dabūjis uzturēšanas atļauju, visus sakārtojas, nu tā kā, lai var normāli strādāt uz okay. to tirgu. Ja? Tagad es arī tos 2,5 mēnešus mēģināju saprast, ko tur var pasākt, no kura gala pieiet, okay. jo tur ir fucking tāda konkurence, ja. Un tur ir nav tādas straight plaknes, lai tu saprastu, kāda ir realitāte. Jo, protams, tu var skaities statistikas pa darījumiem vēl kaut ko, ja, bet pa lielam īstenībā, lai tu saprastu, kas tur līdz galam notiek, ja, tur, nu, labu laiku vajag. Es, protams, es sapratis, kāda varētu būt mana pieeja, bet... jebkurā gadījumā, ja kādam ir aktuāli nekustamā īpašuma iegāde Dubajā, tad mums ir ļoti labi partneri dažādos segmentos tur. Un, nu, tur ļoti daudz ir diletantu. Ja Latvijā ir diletantu, tad tur ir vispār nevienam nekas neinteresē. Jo tur ir tā, ka, nu, pērts, šis ir labākais, pērts. Nu. Bet tiešām ir tā, ka visu laiku ko pērk, pārdod? Darījums skaits nekrīt, īpašums skaits pieaug. Tātad jā. Varbūt pārdot ir grūtāk tagad. Okay. Jo skaties tur visu laiku, nu, kā darījums skaits 10 tūkstoši, tur 13, 11 tūkstoši visu laiku, īpašumi visu laiku tiek būvēti un visu laiku nodoti. Un tagad ir tas moments, kad tie uzbūvēti īpašumi ir iznākuši tirgu,
un tie, kas ir nopirkuši, viņi tagad viņu met atkal ārā. Un tad sanāk, ka tas, kas ir jaunie projekti, tur varbūt pat citreiz nav tik interesanti, kā nopirkt jau gatavu. Nu, tā kā iepriekš bija tā, ka visi brauc un pirka jaunos uz papīra, kuru vēl nav, un maksāja to payment plānu. Tad tagad ir tā, ka ir viss kaut kas. Un ko tas nozīmē, knowledge par tirgu tagad ir vērtība lielāka, jo tu vari tā kā, tev jābūt tā kā zinošam par to visu, kas, nu, par to, kas tur notiek, nevis vienkārši, o, viņš man piedāvā, es pirkšu, ja, un viss. A kāds tev tur mērķis? Man, es ceku, Latvija ir maza, es gribu Latvijā saglabāt to, kas mums ir, okay. Es gribu tribus zīmolu, nu tā teikt, turēt tik labā attīstības līmenī, kāds viņš ir, un varbūt vairāk. Bet strādājot ar tiem attīstītājiem un to, kas ir Latvijā, es redzu, ka nu viss, tur es jau redzu robežas, nu tā kā, man ir pamāz, es gribu citu līmeni sajust vismaz vēl. Un tāpēc es esmu aizbraucis turien uz tiem 2,5 mēnešiem, sapratis, ka jā, te varu, un tāpēc es skatīšos, ko es varu pasākt tālāk. Tu tur taisīsi kompāniju. Un tu jau uztaisīsi. Es esmu atvēris uzņēmumu, bet kas tad ir uzņēmums? Tad uzņēmums ir vienkārši juridisks veidojums, jā, un tas nekas nav. Bet tu plāno tur reāli? Es plānoju tur vispirms attīstīt savas zināšanas par to tirgu, jā, okay. Lai es varu šobrīd, nu ko, es varu vienkārši reklamēt Latvijā to, ka mēs piedāvājam nekustamo īpašumu iegādi Dubajā, jo mums ir aģenti tur un aģentūras, yeah. Vadošas aģentūras, labākie aģenti tajās aģentūrās, un mēs varam nodrošināt labāko darījumu Dubajā atkarībā no taviem nosacījumiem un tavām vajadzībām. Tu neuzrausies uz kaut kādu diletantu, viss ir labi, viss ir safe ar mums. Okay. Nu, tā kā tur. Tas ir tas, ko es varu darīt, bet cik Latvijā ir pircēji Dubajā? Nu priekš uz Dubaju, ja? Nu nav daudz pircēju atkal. Un tāpēc mans mērķis, man ļoti interesanti ir to tirgu pētīt, jo tagad es sāku nekustamo īpašumu biznesu, es skatījos Ņujorka, jā, tur vēl kaut kādas lielas pilsētas, jā, tas viss ir real estate biznesu un vispārējais. Šeit Latvijā attīstot šos 10 gadus tribus, es esmu apguvis, pateicoties Auseklis Sarkans, jā, viņš attīstīšana. Nu, kolēģi, jā, viņš super čals, un arī ar citiem strādājot par attīstīšanu, par naudas plūsmām, par to, kā strādā fondi, par to, kā strādā attīstības projekti. Man tas viss ir skaidrs, un tad Latvijā varbūt tas ir svarīgi, ja? Bet cik daudz attīstītājs skatās uz ROI, uz IRR un vēl kaut kādiem tādiem rādītājiem, ja? Kāds jā, kāds nē, ja? A tur tas viss ir tā kā, va tur tas strādā, va tur tas apjoms ir tāds, kad, nu, un tur arī ir tas luxury un premium segments, ja, piemēram, Latvijā viņš ķipa ir, bet kas tā pa dinamiku viens darījums mēnesī, ja? Nu, kāds tas vispār ir? Nu, tā kā, premium sektorā, ja? Jā, labi, jā, 12 darījumi gadā, ja? Nu, okei, okay. Tas ir fine, man tas ir fine Latvijā. Cik skaitās premium darījums? Es jau tur esmu. Cik skaitās premium darījums? Miljons, nu. A, miljons, jā. Jā, un, protams, tas ir premium, ja, un tur ir ultra premium arī. Es nesaku, ka es to gribu, bet es vienkārši saku, ka es visu laiku spēru nākamo soli, ja, un tā kā pretī kaut kādiem izaicinājumiem. Un šeit Latvijā es arī spēru soļus kaut kādus, ja? Un es esmu jau tik tālu, ka es redzu, mani soļi tādi kalkulēti, ja? Kad es aprēķinu to atdevi. Un tagad spērt nākamo soli es gribu arī, un tas nozīmē savu attīstību, kaut kādu izpratni par Dubajas tirgu vairāk. Un ja es to varu atļauties, tad es to daru. Nu, tāda ir mana vīzija par Dubaju. Nu, bet ja kādam vajag kaut ko nopirkt Dubajā, let's go! Jā, mums jau arī, man jau var teikt, ir liela daļa klientu, mums nāk no ārzemēm, mums jau kā savādāk, mums viss ir digitāls pakalpojums, jā. Mums jau tur tā daudz vienkāršāk nekā tev. Tur arī vērt aģentūru un taisīt to šito ten, tas pats, ko tu Latvijā teici, uztaisi uzņēmumu, jā. Aģentūru, taisi marketingu, pārdosim jūsu īpašumu, Dubajā to atkal otrādāk darītu, jā. Nopirksim, atradīsim jūs labāko īpašumu, jā. Labāko īpašumu, vat taisīt marketingu, tur visi to dara, tik daudz to jā. Dara, tur ir tāds maksa par to reklāmu, jā. Aprikals tāds. A kāds ir maksa par reklāmu? Nu kā, nu tur ir liela konkurence, es domāju, tā cena ka auga, ja, vai arī krīt, nezinu, kas tur notiek, bet nošam dārgi, liela konkurence uz vienu līdu, to būs dārgi. Es pieļauju, vai arī vismaz noteikti liela konkurence. Es esmu laidis reklāmas uz Dubai pats, lai piesaistītu online uzņēmējs, kas grib klients. A tur ir no Dubais laist reklāmu. No Dubais uz visurieni pērciet šeit. Nu, tā kā tu ne Dubajā laid, bet no... Te es laidu, kad reklāma rādās Dubajā. Jā, es sapratu. Lai piesakās, man bija ļoti lāciņa maksā. Bet tur problēma bija tāda, ka no 100 pieteikumiem, 95 mēs saucam par Mambo Jumbo. Jā. Ka viņi ir vienkārši vietējie, kas man nesaprot. Angliski nemāk runāt.
Jā, tā ir. Bet tur par to aģentūru Dubajā, tur ir ļoti daudz aģentūru, kas vienkārši pēc šī principa ir uzbūvētas, un tur sanāk tā, ka tā, kad tu aizpildi pieteikumu, tev zvana tie 10 cilvēki, kurus pieņem darbā jaunais aģents, kurš, okay. un viņš viņiem ir iemācījis tur 1, 2, 3, ja? Un viss. Okay. Un izklausīsies jau viņi labi, ja? Bet vispār nav nekādas izpildes. Es tikos ar daudziem, un jā. Es vienkārši dzirdu, ka Un tu nav tad ekspertīze no tevi. Nav ekspertīze. Tas ir jauns tirgus. A ko tu gribi, ka tu esi... Man ekspertīze Latvijā nevajag. Es gribu ekspertu. Nu, protams, Latvijā tev nevajag ekspertīze. Latvijā, nu, nevis nevajag, bet Latvijā tu vēl vari izdzīvot bez tās, jo tu esi vietējais. Tur tu fucking vispār neko nerubīji. Nerunājot par kaut kādām kultūras, tas ir vēl kaut ko. Nu, un tev tur viens tur kaut ko gudri runā. Un ja tur ir labs dizains, labi viss atstrādāts, pēc tam tu esi tas, kurš pēc tam tirgo nostok, kad projekts ir pabeigts un, nu, un nevar dabūt atpakaļ savu naudu. Liels prieks, ka skaties šo epizodi. Ja tev šis liekas vērtīgi, droši uzspied uz laiku, aizsūt kādam draugam, un starp citu, ja tev ir interesi par mārketingu pārdošanu, zem šī video ir informācija, kā mēs tev iespējams varam palīdzēt iegūt vairāk klientus un pārdot vairāk. Bet tagad atpakaļ pie epizodes. Ejam uz jautro daļu. Yeah. Nu, kad mēs Igaru braucam? Es zinu, ka tev mašiem braucu, ne? Jā, bet es nebraucu daudz vecīt. Es saku, mani draugi šito redzēs, viņi domās, viņi atcerēsies, kā es 10 reizes skritu no tā lielā KTM moča. Vienkārši, vecīt, man vajag atrast moci, ar kuru es varu braukt pa šitādām vietām. Jo... Mēs tev dabūsim nomas moci. Tu kāpēc mums neies nekas? Zinu, es, tu, nevar, tu negribi redzēt tā čaļa seju, kad es viņam atvedu to nomas moci. Jā, vecīt. Jā. Es domāju. Bet tu jau brauc lielos, es domāju, pieredz liela. Man liekas, es biju plusos iedot to drošības naudu. Drošības nauda nebija maza. A no vien? Nu, tā kā... es vienkārši zinu, kā viņi ņirdza vienkārši, kad es braucu mājās nodot to moci. Nu, tā kā viss. Bet nu, viņi arī brauc krēzī vietās, un man bija jābrauc līdzi. Jo to mežuna, jā, jā. Nu, tur bija... Es nezinu, kāpēc, bet mums nekās nerādās. Zinu, kas pat dīvaina lieta. Pirmo reizi vienkārši YouTube. Tas, lai mani neapkalnotu tik ļoti. Nu, nē, te jau... Tie nav mani video. Tie nav tā video, bet mums vajag, lai tā esi. Es jau ar Igoru jau nē, runāju, bet tur arī būsi. Vienkārši... Nē, man ļoti patīk enduro. Man ļoti bet patīk. Bet es braucu, ne? Nu, protams, jā. Un ir jau dažādi veidi, kā tu vari braukt, jā. Tu arī braukt, nu, vienkārši ekspedīcijas un tā, jā, nu, kaut vai te pat pa Latviju, vienkārši izbraucieni, kas tā pa ekspedīciju, bet, nu, ir ļoti forši, un tu vari iebraukt vietās, kur tu nevar iebraukt ar mašīnu, un tu vari iebraukt, nu, viskaut kur, un tu vari iebraukt pilnīgi auzās arī viss tas čaļu ņemšanās ap tā moča dabūšana ārā no dubļiem, un viss ir lupatās, un tu vairs nezini braukt atpakaļ, un tas būs tik smagi, vai arī riskēt un braukt tālāk. Mēs tur vienkārši beigti. Mēs ir tev sarunāsim. Nākošanai vai aiznākošanai. Vajag, lai noiet tas sniegs. Es pirmkārt sniegs, un otrkārt man vajag atgriezties līdz Latvijā. Nu, es tikko esmu ielidojis, bet jā, tu jau nākamnedēļ gribi man uzsēdināt. Zini, kas ir interesanti? No? Tas ir tavs boksa treners? Jā, Viktors. Es pie viņa arī biju pāris reizes. Viņš ir labs? Viņš ir labākais Latvijā. Viņš ir labs? Vismaz. Viņš ir ļoti labs treners. Nu, man patīk, kā viņš saka, kā viņš teica, pie mums ir tāda boksa inteliģence vai kā. Nu, tieši cilvēki, jo cilvēki nāk no daudz. Arī tu esmu bijis, jā, es nesaku, ka mēs esam baigi inteliģenti, ja godīgi. Nu, vienalga. Bet doma tāda, ka mēs tur satiekam cilvēkus no dažādām nozarēm un tādus sakarīgus ļoti. Un pašā saknē jau treniņu rutīna, tur ir iesildīšanās 30 minūtes sava svara kaut kādi vingrinājumi, un tev pēc tam ir smagi treniņi uz maisa. Viss, kur es bijis boksā citur, visur ir vienkārši mauc, tā kā, nu, jā, o, jā, skarbais. Tu vari maukt tās pusstundu, ja? Bet tev ir normāli jāsagatavojas, un tev ir normāli jāatsildās, un tas ir inteliģenti. Un arī boksa taktika. Viņa pieeja arī ir tāda gudra. Nu, un tas ir... Kāds tu esi boksers? Tāpēc esmu tur palicis. Kāds tu esi boksers? Tu esi tā kā McGregors, kas ir agresīvi, iet uz priekšu sitē? McGregors nav boksers, bet jā. Vai tu esi Max Holloway, kas tāds no aizsardzības vairāk? Kurš tu esi? Es nezinu. Es vai arī jau... kurš jāsas boksers? Nu kā, Tyson Fury. Tu esi Tyson Fury? Garais čovs? Es neesmu garš, bet man patīk no attāluma. Man patīk izraustīt, nu tā kā un sagaidīt, būt otriem numuram. Otrais... Zinē, ka tu gaidi, ka es tev situ, izvairies, un tu dabūji? Jā, jā, tā. Okay. Un tad tu tā visu laiku, jā. Okay. Bet man pa daudz es tajā lietā sēžu, un man ir jāizaug prom arī vēl uz vienkārši... Mike Tyson, tev patīk? Jā, man tas bugi-bugi, vai kā viņu... tas ir prikolīgs. Bet es tā kā to
vat redzi, un tas ir tas, ko es nedaru, jo tur to arī pats var normāli ieraut. Nu, ka tu ej klāt un ej pēc tiem powerpunchiem, tev jau, tu esi tur pat par rokai viņam arī, un ja viņš jau tavu šūpulis atkoš, tu tur tā var dabūt uzsēdināt tev uz tāda laba sitiena. Tā piesardzīgi. Jo es ļoti piesardzīgi, jā, es ļoti piesardzīgi, varbūt dažreiz pat pārāk. A tu redzēji Alvarez zaudēja tak? Alvarez, jā, viņš zaudējis... Tam krievam. Jā, bivols, jā. Un tas bivols stils īstībā, tas ir tas stils, kas man jāsaka, ka patīk. Jā. Tas stils, jā? Jā, tas stils. Tas, ka tu visu laiku tāds, nu, tā kā tāds, vilnīši tādi. Un tad tas atkal raustās un mēģina saprast, ko darīt, un tad viņš kaut ko izmet, un tad tu jau esi tā, nu, viņu noķēris jau, pirms viņš ir izsītis vispār. Bet es neesmu ļoti labs ar to, vienkārši tas ir tas, ko es tā kā daru, jā. Un kā es ļoti atnāju, daudz lēkā. Es jau uz blokas dabūju pa mūtu, un tad vēl atnāju maniem močiem varu. Istībā, ja mēs varēsim savu kameru līdzi, tad es ākstos. Protams, daudz saka, ka grib atnākt treniņiem un nāciet, jo īstenībā mūsu vēl viens slogans ir vesela mugura. Jo mums ir ļoti daudz vingrinājumu, kurus treners saka, tu paskatīsies to pašu, ko tu bivol, Alvarez, tur visus krutos, visi vingrinājumi ir mums treniņos. Jūs tur aiziesiet uz kaut kādiem treniņiem, jūs tur presīte un pietupieni, ja? Come on, ir jauns laikmats, ir jauni vingrinājumi, viss kaut kas fizioterapijās ir atklāts un ir tik daudz krutu vingrinājumu. Es tur vienā rokā gumija, otrā rokā hantele un visādi šitie ten. Es saku, es nezinu, kur treners to rauj, bet tas visi... Man ir otrdien, ceturtdien, 8:00 no rīta. Nu, davai. Es jau bukoju. Nākamnedēļ. Es jau bukoju. Kad es? Bet 8:00 no rīta? Jā, ja nekas nav mainījies. Es jau treniņu esmu pateicis, ka esmu atpakaļ, bet... Bet tas ir Purciemā? Purciemā, Active Life. A, es tur varēšu nākt? Jā, veci, tur ir welcome visi. Tur ir ļoti... 8:00 no rīta. Jā, 8:00 no rīta sākās. Jā. Tu vai 8:00, jā? Jā. Otrdienās, ceturtdienās. Tad citās dienās man ir privāti treniņi. Uz tiem tad, nu, tur pievienoties, es nezinu, vai ir jāgi. Bet, nu, var arī tā. Nu, davai. Es sarunāsim, davai sarunāsim. Jā, jā. Es gribu obligāt. Nu, ko es, tu nāksim, mani emocija pabraukās. Nu, jā. Jo ļoti daudz domā, ka boksis ir tāda galvas daudzīšana. Kamēr tu pats to negribi, tu to nedabūt. Bet bišķiņ jau arī ir. Nu, nav tā. Nu, kamēr tu pats to negribi, pie mums meitenes trenējās. Bet boksē nav vairāk pa sē nekā MMA, jo MMA ir mazāk damage to the brain. Vai tad nedabūt? Nepiekristam. Es zinu kā, abi divi ir vienādi. Man liekas, pa lielam. Visi atkarīgs no tevis. Ja es MMA dabūšu ar kāju pa galvu, tas gan nav patīkam. Ar kaulu. Jā, nu vot, pa to iet runa. Tāpēc tas ir kā tu pieeji pie tā, kā tu to dari. Zini, ja tu katru dienu nepār sarkanējam, es domāju, tev ir liela iespējamība arī normāli atrauties. Nu, tā kā, nu, ir tik, nu, tāpēc tik daudz risku. Tu ar moci brauc, nu, piemēram, riski ir uz katru soļa, ja? Galvenais, vai tu to dari un tu to dabū sev, vai arī tu vienkārši riski jau neko sev nedabū. Es slēgtu emocijas, es asistos, reāli. Neliec vēl, pagaidz uzlikšu. Es tev godīgi pateikšu, es eju uz treniņiem un to stundu pusotras pilnīgi visu aizmirstu. Es esmu brīvs. Man nav labākas vietas kā vietu, kā treniņu vietas. Un pēc treniņiem jebkuras situācijas vai problēmas situācijas man ir... ar 10 dalīts. Nu, tādā, tā kā, cik tas ir sarežģīti vai nozīmīgi vispār man. Pirms treniņa, ja tur, kipiši kaut kādas problēmas, pēc treniņa tas ir dalīts ar 10. Uzreiz saku, jā, pilnīgi viss ir tik maznozīmīgs, esmu izlādējies. Tāpēc bez treniņiem es nevaru iedomāties vispār. Nu, godvārds, es visas pirmās reizes, kas es braucu, vienmēr man kaut kas noteikti. Nu, man tas pats bija, bet es pārāk augstu motus paņēmu un tur es tik daudz kritu. Ka... A cita bija kubikmetri? Tas bija štuka 200 laikam, nu, tas bija lielais kā tēmas. Tas jau ir baigs? Nē, pa to enduro braucienu es runāju. Nē, no normāla moča es nekrītu. Es kritu no tā lielā, kas ir enduro mocis, bet... Tas ir galvā savādāks mocis. Viņi netais virs 450 kubikmetriem. Nē, nu tie tev ir krosvienieki. Jā, krosvienieki. Ah, tu brauci kaut vēl tur vēl savādāk. Nu jā, tie ir tie... Es to tu ir parādīšu. Ah, es zinu, ko tu domā. Tu domā, tie ir lielo stikliņu priekšā arī. Jā, jā, jā. Un pa tādiem pampakiem ar tādu brauci. Nu, es tev saku. Nā, nu, tas vēl tur bija tā, kad es... Tu skaties, tev tur ir lielais meža izvedējs, izbraucis cauri, ja? Nu, kādi tur ceļi? Tur tādi
krāvi, ka viņus var peldēt. Nu, jā, jā, jā. Un tur tu brauc, un man tas mocis vienkārši apguļos uz bākas, manas kājas šitā tirinās aizmugurē, un mocis šitā lēkā, kā viņi teica, lambadu dejo, ja? Un viņš taču ir gigantisks, un es tur, ko es varu apstāties? Es tur nevaru apstāties vispār, viņš man kājas pie zemes nav. Nu, tev vajag ar krosu? Nu, tagad mūsē. Nē, ar krosu mocis, okei, okay, jā, es neesmu brauc, bet ar tā, to lielo, es skatos, pa kuriem tu tur brauc. Tev vajag ar krosu, krosu savādāk. Tad Rīgā miļākais restorāns. Restorāns? Mēs bieži, diemžēl, neejam uz restorāniem, bet man tad restorāns, mums patīk ar Italissimo, Ilonē patīk, mums patīk, mums mīrākā nav, mēs ejam uz dažādiem, mēs okay. taizējam tur steidzi uz divu vēl kaut kur, mēs mainam viņus, mums nav tāda viena, kur mēs ejam visu laiku. Miļākais deserts? Kā viņš bija tas? Ļoti vienkārši deserts. Rīvmaize? Jā. Jā? Jā. Pirmo reizi tāds ir. Jā, jā, jā. Es esmu okay. Es man kā skolā patīk tā es joprojām. Ja viņš ir vienalga, kur varbūt restorānā, tad es noteikti paņemšu tādu. Ok. Ja tu tagad vairs nevarētu dzīvot Latvijā, kur tu dzīvot? Bet Latvijā nevar. Nu, tu jau zini atbildi laikam. Bet ja ir trīs vietas. Latvija, Dubai un Norvēģija. Jo mēs bijām arī Norvēģijā, un tur ir nu, anormāli skaista daba un ļoti mierīga dzīve. Cilvēku ritms ir tā kā pilnīgi opozīti, tā kā Dubai, piemēram, ja? Un man tā Norvēģijas tie fjordi un tas lietainais laiks, drūmais, bet nav tā Londona, kur viss pilns ar kebabiem, zinu, un šitais nav tas tik traki, ja? Un nav tas metro netīrais, bet ir tas lietainais melanholiskais laiks, tā ir tad Norvēģija, Dubai tas ir darbs, progresivitāte, nu, tas, kas man patīk, ja? Un Latvija vienkārši ļoti mīļas mājas, jā. Ok, no kā tev svarēja bail? Man ir bail, man īstenībā nav tādu konkrētu baiļu vairs jau, jo visu laiku ir kaut kāds satraukums par kaut kādām lietām, ka kaut kas var neizdoties Nu, man tagad ir divi bērni, ja, un tad es daudz nedomāju par lietām, kas man varbūt, par ko man būtu bail, ja, bet es tā kā vēlu vislabāko tieši viņiem. Nu, tā kā man tagad vairs nav tik svarīgas manas privātas lietas. Tā. Okay. Ja, tāpēc es tā kā negribu minēt kaut kādas bailes, par ko es baidītos, man nav ne pa ko bail, jo satraukums varbūt par kaut kādām lietām, par viņu kaut kādām, nu, nezinu, kā viņam izdodās kaut kas, kā viņi attīstās, kāda viņu perspektīva nākotnē, ja, un tur nav baiļu, tur vienkārši kaut kāda, jā, nu, tāda domāšana vairāk par viņiem, par manu vispār, kas nav. Kas ir kaut kādā top grāmata, seminārs, ko tu var ieteikt, jebkuram, kurš grib būvēt uzņēmumu, būvēt komandu? Grāmata? Vai kurs vai seminārs? The Secret, ja godīgi. The Secret? Jā, tas esmu ļoti banāls, un varbūt tas ir tāds izsmieta tēma, jā, ļoti daudz, un es saprotu, kāpēc. Bet es... Tas ir šitais? Yes, sir, jā. Nav tā, ka tas ir kaut kāda mana bībela vai kaut kas tāds, bet tas message ir ļoti skaidri iedots tieši, jā, un viņš var būt pārspīlēts. Bet es svēti ticu tam, kad viss sākās no tā, kas tavā galvā tev tur aizmugurē notiek, jo tavi lēmumi ir diezgan bieži zemapziņas, no zemapziņas nāk un no tavas kaut kādas ticības, un ja tu netici tam, kur tu eji un ko tu dari, ja, tā, ka tu zini, ka tas notiks, tad nav jēgas par darīt. Nu, un tāpēc es ticu, kad ir jātic lielām lietām, ir jātic sev, jo tu dzīvo tikai vienu dzīvi un laiks iet uz priekšu un nav nekā skaistāka, kā tā teikt, sapņot lielus sapņus un īstenībā viņus dzīvot, tā kā tādu grāmatu lasīt dienu pēc dienas. Un ka tu esi uzrakstījis, ka tu to izdarīsi, un tu to vienkārši tiešām eji un dari. Un ir ļoti dīvaini, man daudzkārt dzīvē likušās tās dienas kārtas, katru dienu jaunas, un viņas tieši ved uz tām lietām, kurām es esmu noticējis, ka es esmu, ka es daru, un varbūt iepriekš likās nereāli. Ja? Nu, come on, es esmu aģents, šobrīd mēs esam viena no vadošajām aģentūrām Latvijā, ja? Mēs sākiet uz treniņiem pirms 5 gadiem, es ļoti intensīvi trenējos, un es ticu, ka man būs cīņa, un cīņa tā, nu, cīņas, nu, kā tu trenējies, kam tu trenējies sisti, ja? Loģiski, ka es vienkārši tam, to darīju tā, it kā man tiešām būtu vajadzīt, nu, ka cīņa, nu, ka tas noderēs, ka tu to točno vajadzēs, nu, tā kā, ka to točno vajadzēs, un lūk, un televīzijā cīņa, ja, un
es saku, vienkārši izvēlies, ko tu gribi, un tici tam, un tas viss notiks, ja tu strādās. Tā kā, ja tas secret ir, nu, man liekas, ka tas ir labākais, kas var būt. Pēc tam tu sāks lasīt grāmatas, tu sāks mācīties, tu... bet ja tev nebūs šitais, tad tu straglosi kaut ko emocionāli, tu būsi, nebūsi pilns. Paldies tev, Igor. Šis bija ļoti labs. Paldies tev.